Katram sava virtuve. Visiem viena virtuve. Jā, nu mēs piesēžam beidzot. Es starp citu Valdiņa, ar Valdiņu mums pirmais, kad mēs piesēžam, mēs stāvjam kājās. Mēs piekusām bišķiņ. Jā, divas bišķi vairāk stundas nostā kājās, tu tāds nosalsti nostā kājās, tad tas tāds izdzīvošs. Jā, bet es tieši domāju, ka šobrīd es ceru, ka ir jau kaut kāds šašliks pirmais uzcepts, jo ir pavasarī cērā. Foršu svētdienu, kad skatās šo cilvēku. Un, es domāju, ka es būšu tas, kurš... Tu būsi tas, kurš ir jau uzcepis? Es ceru, ka es būšu vakar uzcepis jau šašliku šodien. Jā, bet šodien 6. epizode. Super paldies visiem, kas joprojām cīnās un klausās mūs. Liels prieks un paldies. Jā. Pie mums. Ir arī fani. Jā, ir fani un viens no arī labi zināmiem mums cilvēkiem ciemos. Kā jau ierasts, man ir uzskaitīts, kas tad viņš ir, bet sākumā pavisam vienkārši vārds uzvārds Valdemārs Siliņš. Labdien, Valdemār. Jā, tas, kā mēs sākam, principā katru epizodu, mēs uzskaitam kaut kādus vārdu apkopojumus, kas tu mūsuprāt esi, un tad tavs uzdevums būs pastāstīt, cik tas ir precīzi vai neprecīzi. Un kādos šķiet, kā tevi citi arī redz, piemēram, vai šis, ko mēs uzskaitījām, ir tas, kā tu asociējies pārējiem, apkārtējiem, zināmajiem cilvēkiem un tā tālāk. Jā. Ar kaut ko palīdz Google, ar kaut ko palīdz kaut kādas savas atmiņas, bet īsumā klubu piedzīvotājs, šovmens, snowboardists, degviela, bārs un veikali, degviela, motorsporta uzņēmējs, tepat grupa un drifteris. Cik no tā visa ir? Taisnība. Cik mēs samelojam? Sākums bija kaut kur viņš aizrāvās šī. Jā? Nu tad varēs pastāstīt. Tas bija baigi sen. Bet mēs jau pavisam bet tā jau nav nepatiesība. Jā, tā kā, jā. Klubi bija? Bija. Šoviņš bija? Bija. Snowboards bija? Bija. Check. Snowboards vēl ir? Tiešām, jā? Nu tā. Šādi tad pakalā. Es reiz gadā cenšos aizbraukt. Pagājušajā nedēļā bija sacensības Briežkalnā. Latvijas čempions. Tu biji lietas kursā, skatījies, nebija? Nu, redzēju. Es pāris jaunajiem džekiem, cik viņi vairs jauni. Manā laikā viņi bija jauni džeki, piesakoju. Paskatos, kas tur notiek. Superīgi. Bet tavuprāt, taviem vārdiem, kas tad tu esi, kā tev šķiet, kā tevi zina citi īsumā? Nu, laikam, kā lielākoties snowboardists, es tā domāju, snowboardists uzņēmējs kopumā. Jo es tā runājot par satiekoties ar cilvēkiem, un man liekas, ka kā snowboard, jo tie sasniegumi un tā zināšana, cilvēki zinājā, ka man vairāk zina kā snowboardist. Es tev varu pateikt, ka es tevi zinu dažādos veidos, bet ne kā snowboardist. Es godu vārds, ja mēs vēl tiksim līdz tam, es parādīšu kaut kādus tur rakstus vai bildes, ko mēs atradām. Četrkārtējs čempions. Tas ir daudz. Jā, tas ir daudz. Jā. Es nezināju, ka viņš cik tas ir gados bija? Apmēram, kas tas gadu? Tie ir 11 vai tie ir zemie 20 vai tas kaut kāds 4 pēc kārtas? 12. gads, man liekas, ka bija kaut kas. Cik tev šodien gadu? Apaļ. 40. Vakar bija dzimšanas dienas, starp citu. Daudz laimes. Daudz laimes, jā. Paldies. Vēlreiz cik gadi? 40 gadi, un tas snowboard čempions aptuveni pirms cik gadiem? Pirms 15? 10? Ne, vairāk. 10 es vairs nebraucu. Nu tad 20 kaut cik tev gadi bija. Nu jā, tad reķina 18. Un joprojām tu esi snowboardists Valdemārs Siliņš. Man cilvēki pat vēl joprojām ir tā, ka reizi gadā man kāds pienāk klāt un, nezinu, paprasa nofočēties, vai es pa tevim fanoju, tagad es biju tur, ka tu tur snovoji un tā. Silīgi, tas ir ļoti reizi gadā vēl tā notiek. Krūti. Tiešām, tas man gan pārsteidz. Un kā ir ar driftu, piemēram? Driftu arī tu pavadīji ilgus gadus pirms pārtraukuma. Salīdzinoši kā ar dēli daudz mazāk. Un tie panākumi, arī... Čempions tu nebija? Čempions es nebija. 4 reizes točnē? Nē, pēc kārtas. Pēc kārtas, jā. Jā, man Latvijā bija 2 gadi, kad es nebiju otrais nevienā gonkā. Visas gonkas, kuras piedalījos, visas vinēja. Labs. Kurā kalnā brauc? Nu, nevis kurā, bet no kura? Toreiz. Tad. Šogad bija Egļos. Populārākais bija Milskalns un Žagarkalns. Stilīgi. Tagad Egļos Briežkalnā uzstūmā, ja nemaldos, 2 bigērs, vai 1 bija bigērs? 1 bija bigērs, man liekas. Viens bija tāds mazāks, un otrs bija tāds normāls čempions jau izstājās pēc izmēriem. Kāds bija tas koncepts vai līmenis pirms tiem 15, 20 gadiem, kad tu brauci?
tas kalns un setups bija līdzīgs? Zini, kā, ja mēs runājam pasaulē, tad... Nē, Latvijā. Nē, pa pasaulē jā, tad tur pasaulē ir pilnīgs kosmos. Jā, to es skatījos bet arī. Latvijā... es varētu, ja es kārtīgi patrenētos, es varētu vēl pacīdīties. Vēl kādu medāli izcelt. Vēl kādu medāli mēģināt izcelt. Jā, es pastījos, kas tur Bigairā ir. Varētu pacīnīties. Man, protams, vajadzētu kārtīgi rūs no kauliem notīrīt un kādu labu laiciņu patrenēties un censties nesatraumēties, bet Latvijā ir tas mīnus, kad tie kalni ir tik lieli, cik viņi ir, un lielāks tramplīns nevar uzbūvēt. Jā. Un tev tramplīns ierobežo trīku amplitūdu. Palielam viens bigairs visam nobraucienam, un tas jā, pat nebūs. Un nav liels. Nav liels, jā. Es esmu, pieņemsim, Francijā lecis 2 reizes lielāks bigairus, kā Latvijā lielākais jebkad ir bijis. Tā kā, Kā šādi sporta veidi sajiet kopā ar traumām un veselību? Cik traki? Nesaiet. Nav šis te tik un izvēlies. jā. Traumas ir, bet man kaut kā likās, ka es esmu viegli ticis cauri, bet īstenībā nē, kad gan arī potīti izjuka un tagad bija 2 operācijas kājai. Tagad bija cēlis, kas driftam arī. Nē, potītei. Potīte, jā, man nozāģēja pa papēdu un pārlika savādāk. Apmēram, jā. Bet kaulā bija caurums. Kaulā bija izberzies caurums un tur izāģēja trubiņu tādu un citā vietā un aizpildīja to caurumu un tad tur, labs. Labi, tagad 3D printēšana griežās, viss tur viss sarunā. Bet labi, sākam, mēs aizgājām uz to jaunību pirms 20 gadiem. Tās lietas, arī, ko es pieminēju sākumā, to nosauku tusiņu laikiem. Tie bija klubu dzīve, bija šovi. Šovi. Jā, un viens no punktiem, ko mēs pierakstījām sākumā, bārs Vecrīgā. Kā bija tad ar klubiem un bāriem Vecrīgā, varbūt salīdzinājumā ar šobrīd, droši vien, ka tik daudz tu viņus tur neiekaro kā tajā laikā šodien. Es esmu padomāju. Godīgi sakot, es esmu krāsi nomainīju. Tā, ka pa 180 grādiem savu bet tā vajadzētu, jo tikai, man liekas, Marcelino vēl būhā pa klubiem. Jā, tas ir... Ja tu nezini, ko... Bet es biju. Tu biji. Tu esi ļoti daudz internetā. Tavs vārds, uzvārds, pierakstot klāt. Vēl vienu kaut kādu atslēgas vārdiņu. Par tevi atrod tādus attēlus lielākoties. Piemēram, ir arī bilde, ka tu esi uz Jomas ielas svētkos kopā vienā galerijā ar Krišjānu Kariņu. Jā? Bet tas ir foniņā. Bet tas bija tas... Vipi.lv vai te, ko stāv? Jā, tas bija tas laiks, kad es tur teļu kā parādījos, ka mēs izdomājām, kā degvielas veikals popularizēt un par to arī ir vairāk dabūt. Čiks dabūt. Emīla atver, viens no pirmais no likiem ir Siliņš un Buls atver bāru degvielu. Tas tāds viena no lietām, ko mēs atradām, rekur arī sapņu līgavaini, starp citu, ko mēs arī parunāsim, kas ir sapņu līgavaini, bet redzam, rekur. Alvim Bulam arī sveiciens, turpat bildē viņu redzēt. Kad priecīgi puiki. Jā, un kas, ka maz mainījušies. Jā, bet tieši tā, Voldemort, tā kā, starp citu, ir tev kāds pa Voldemortu saucis kādreiz, vai nav? Tas ir ārzemēs, kā es saku savu vārdu. Voldemort. Jā, kopš tā Harry Potter filmas cilvēku var izrunāt. Harry Potter, jo tad es pasaku īsto un es pasaku like Voldemort, tikai bišķiņ savādāk un vispār nekad nav bijušas problēmas ar manu vārdu. Bet tā jau tu esi zināmāks kā Voldiņš droši vien, vai ne? Tas ir no Snovalaikiem. Vairāk vai mazāk, jā. Tad mēs arī pārējiem uz Voldiņu. Pārējiem uz Voldiņu. Attiecību šovu sapņu līga puiši Alvis Buls un Voldemors Siliņš, kurš šovakar kā pārāk nenopietns izbrāķējis skaistā Ieva Kukurevičs samietuši kopā savus iekrājumus un kļuvuši par īpašniekiem jaunākajam Vecrīgas bāram degvielu. Kur bija? Tas nebija bārs, tas bija nočņi. Es tā arī domāju, un es tieši tā arī domāju. Un Agnes uzrakst to linku, un es domāju, man likās, tie visi bija nočņi. Jā, un man arī, es tā kā neatceros kaut kādu stāstu, ka jums būtu bijis bārs, bet es domāju, labi, tā kā dzeltenā presa, kaut ko jau droši vien pielika klāt savu, bet ļoti laba ideja īstenībā. Jā, tas mums bija tā kā, gan mērķēti. Tad tajā laikā tāds jau partizānu mārketings, tas bija jau gājāt iekšā šovā. Elīgi strādāja, mēs bijām ar Alvi. Es jau biju no snowboard laikiem pieredzis, ka kā man nebija ne dēļi jāpērk, ne drēbes, nekas, un mēs toreiz pat ar
Arī šitās drēbes, kas tagad man mugurā, mēs vienkārši uzzvanījām Ozolam un teicām, vecīt, mēs būsim teļu, kā tev iedod mums šmotkas, kuras vilkt. Un viņš saka, nav problēma. Ozolam kā Ozolam, jā. Ģirtam, jā. Un viņš saka, davai, nāk šurp uz veikalu. Un mēs jau tā kā influencējām drēbes ar viņu drēbēm. Man liekas, ka kaut kad pat pieminējām, ka tās ir viņa drēbes, tā kā paslēpti reklamējām. Pirms 17 gadiem. Pirms 17 gadiem, jā. Krūti, stilīgi. Kā jums gāja ar degvielu? Jā, es atceros, piemēram, es iepazinu sākumā Alvi Bulcu ar autosportu pirms gadiem, es teiktu, kaut kādiem 7, 8, un tad es iepazinu visu jūsu branžu, kas brauc ar degvielu driftā. Bet es arī atceros, par laimi, savos 30 gados es arī zinu, kas ir degvielas naktsveikals. Tos es atceros. Mans populārākais, ko es atceros, bija Mārupas ielā, Āgenskalnā. Tas vienkārši tur dzīvoja, bet populārākais ar ātrāvienu bija Tallinas. Jā, Tallinas. Neviens cits veikals nesāja līdz tam. Un to es atceros, un pastāst, kā ir būt nočņika īpašniekam. Nenormāli forši. Kāpēc? Nav slikti, protams. Tanī laikā viss kārtībā. Mēs atceros, ka mēs uzsākām, bija lielā krīze Latvijā, visur pasaulē lielā viņa bija, un tad mēs domājām, ka man iepriekšējais bizness nobankrotēja. Kas tas bija? Ar mēbelēm. Jā. Saistīts mēbeļu rūpnīca ar veikalu un tā. Un mēs domājām ar džekiem, ka kas ir tas, kas ir, Ko patērē? Davai šmīga. Legāli, ko patērē. Nošņiku taisam. Davai taisam nošņiku, fuck, kā mēs trāpījām. Jā, labs laiks. Pirmais gads bija vienkārši, crazy, tāpēc, kad visiem bija lielie pabalsti no lielajām trakno gada algām. Nebija ko darīt. Viss nenormāli koda. Un pirka pie mums. Un vienkārši man liekas, ka... Jums bija daudz to veikalu, ne? Vienā brīdī bija 7. Wow, tik Tas daudz. Yeah. Kur vēl bija veikali? Bez Tallinas ielas un Mārupas ielas. Tallinas iela, Mārupas iela, Jūgla bija, Ziepniekalns bija. Čakenes nebija gadījumā? Čakene bija, kaut kur. Vecrīga bija, Avotiela. Kur Vecrīgā bija degviela? Miesniekielā. Tas ir kā pašā. Kas ir blakus tagad sanāk? Krasmalā. Barbershops tur. Tur bija burkāni kaut kur, jā? Jā, blakus burkānam. Un tad mūs aiztaisīja to veikalu cieta, kad Jāņa bija šitā kopīgā Jāņa svinēšana Krasmalā. Un, protams, ka neviens nepirka šmīgu dārgajās teltīs. Viss pie mums. Un mums bija rinda vienkārši kosmiska gara. Un tad mums policija vienkārši konfiscēja vispāns un iznes veikalā. Kādi vēl bija piedzīvumi? Jo tas viss ar laiku aizvērās. Un kāpēc aizvērās? Neaizvērās, mēs pārdevām viņu. Pareiz, mums neaizvērās. Piedod, nākamajiem aizvērās. Bet kāpēc pārdevāt? Redz, tu saki, sākums bija vispār tur bomba un forši, bet kas notika, kā var 7 veikalus pārdot? Kur radās tas sagurums? Zini, kā nevar attīstīties. Ir iekšā tas, ka gribās vairāk, un vienkārši saproti, ka tev, tas ir nošņiks, tas nav legāli. Tu vari slēpties aiz jebkādas izkārtnes, kādas tu gribi saukt to pa bāru vai kas, bet tas ir nošņiks veikals. Bet ja tu pilnīgi visiem tas ir skaidrs. Bet ja tu attaisi pudeli, tas nav legāli? Par to jau ir stāsts. Nē, zini kā, visi zin, ka tas ir veikals. Tu brauc uz degvielu naktī, tu tur neko citu nedarīji. Tas, ka tu Mercedesam uzlīmē, Volkswagenam uzlīmēs Mercedes zīmi, tas nepateicis. Halo. Kārlim tikko pa golfu rakstīja. Nē, es domāju, vai tas pēc likuma nav legāli, ka tu savā bārā, ka jums ir degvielas bārs Vecrīgā. Tā kā mēs izaugām pa lielu, mums vairs neļauj strādāt. Loģiski, jā. Mums pat saimā pieminēja un tur pat nekā bija, mums pat kaut kādas likuma izmaiņas bija kaut kādas speciāli. Mums, man liekas, ka bija agrāk varēja veikalus un kafejnīcas taisīt jebkurās telpās. Un man liekas, ka dēļ mums pieņēma to, ka tev ir obligāti telpām atbilstības kods jānomaina. Vai no mums tieši, vai kopā dēļ nošņikiem. Mēs sapratām, ka 7 gadus mums viņi bija. Un sapratām, ka tas ceļš baigi nekur neved. Un vispār šmīgi tirgot ir nogurdinoši. Un mazumtirdzniecība pat pa sevi nogurdinoši. Sevišķi nošņiki, tev ir 24/7 darbs. Tev ir zvans no 2 naktī no policijas. Jūs pārdevēji pilnīgi pārdzērusies, guļies, letis, atbrauciet, aizslēgt veikalu. Jā. Es tieši to arī biju dzirdējis. Tādas Alvs, man liekas, man toreiz teica, ka jūs piekusāt no tām ņemties visu laiku ar tiem zvaniem un policiju un papīriem. Visu laiku vāvērs ritens.
Visu laiku kaut ko domā, kaut ko dari, un tev tikai met apakaļ. Tad mēs pārdevām. Bet tāda ķēde bija sanākusi. Labi pārdevāt. Pārdevām normāli, un beigās baigi labi. Tas nozīmē. Tāpēc, kad mēs nolīgām vienu summu, un kā bija normāla summa, un pircējs pirka ļoti lēni. Un mēs paspējām nostrādāt visu vasaru. Vasara bija mega laba. Mēs tādā vasarā labi, ka viņš lēni. Jā, un mēs tādā vasarā nopelnījām praktiski tikpat, cik mēs pārdevām tos veikalus vēl dubultā. Tad tas bija labi. Stāsta morāli. Nevajag iegrūzīties. Ja kāds pērk lēni, lai pērk lēni. Jā, tikpat labi tas kas pirka, varēja tad vienā vasarā atpelnīt savus ieguldījumus. Wow, labs. Jā. Un tad tās vietas viss ir ciet, un tur droši vien ir kaut kāds kleitis, kaut kur centrā droši vien. Vai ir kaut kādi mazie veikaliņi? Es esmu redzējis, ka Čakenes ir vaļā kaut kas. Tur kaut kāds veikaliņš. Jums bija tas pie Ziedoņa, pareizi. Jā, tur ir kaut kāds. Un pat tur vienu mirkli bija arī kaut kāds. Mēs vienreiz gājām. Reāli izstāstām ar mūsu mēbelēm izstāst patiešā. Jā. Labs. Un tur pat tajā virsrakstā ir sapņu līgavaini. Man liekas, ka vēl viens nākamais links arī ir par sapņu līgavaini. Kur ir. Visekstrēmākais no LNT attiecību šovu sapņu līgava dalībniekiem Valdemārs Siliņš ir uzņēmējs un viens no labākajiem Latvijas snowboardistiem. Paziņoja, ka ar mīļoto pēc pirts apmeklējuma labprāt mīlētos baznīcā. Bet tur vēl tālāk bija teksts, ka tu būtu gatavs atvērt striptīz bāru arī. Kā tu šodien skaties uz to biznesu? Tas ir tāds fufels. Viņi tev uzdod jautājumu. Es par to baznīcu neatceros to jautājumu, bet par to striptīz bāru gan es atceros. No. Man vienkārši uzdeva, tipā... Vai tu gribētu atvērt? Apmēram, jā. Vai tev kā uzņēmējiem, tev striptīz bārs arī darāt? Jā. Es saku, whatever. Un viņi palaiž. Jā, tev vajag striptīz bāru. Kaut kā tā. Un ar to baznīcu arī bija apmēram tieši tas pats. Vai tu kur tur vispār gribētu kādreiz ar viņu? Baznīcā tev tur rītīgi sanāk. Labi, jauni karsti tur, viņš kaut kur var kaut kas sanākt. Tā kā tādā laikā, bet es pēc tam viņiem atspēlējos visiem šeit. Jā? Kā tu atspēlējies? Šmigu netirgoja naktī. Mēs uztaisījām baigo prikolu ar džekiem. Mēs palaidām. Atceries, ka mēs epizodu negriezīs. Tad vairs nestāstīs. Jā, come on, nogriez no šitā. Bet bija kaut kāda atriebība. Mēs dabūjām uz virsrakstiem. Mūsu joks bija dzeltenai presē uz vākiem. Kas nebija taisnība droši vien. Kas ir pilnīgi izspēlēts joks, un kopš tā laika es vairs neesmu nevienā dzeltenā preses žurnālā. 1-1, jā. 1-1. Super. Ļoti labi. Bet par pašu šovu vispār. Jā, kas pie vēlna tās bija? Es neatceros. Es atceros, ka Alvis kā papos figurēja kaut kādā šovā, bet es nezinu, vai šis ir tas pats. Tu vēl nebija 500. Nē, veicīt. Man nav 12. gads, tu domā, man ir 15. Pasties man matu līniju tiešām. Man šodien frizēri 15 eiro vietā 10 paprasīja, jo man vairs nav ko griezt. Nav man 15 gadu. Bēdīgi. Novelc cepuri, Valdemār. Es tāpēc domāju, vēl viens no jautājumiem, ko domāju, tev nevienā bildē nav mati. Nekad, nevienā. Ir snowboard laikos man bija gara matis, varēja izstiept taisnu roku gaisā. Kas notika? Tik arī vajadzēja. Vairāk nevajadzēja. Izstiept roku visu? Jā, es 3 gadus vai 4 gadus negriezu matus. Man bija līsaks, jo spēlēju basīti. Tad bija snowboard laika, es kaut kā viņus arī paudzēju. Tad atkal jāmazgā, jāķemē. Man šampūns nav, es nezinu. 10 gadus nav bijis šampūns, man ir mačalka un duržrelē. Labi. Bet kā gāja šovā? Kas ir šovs sapņu līgavaini? Kā jūs tur trāpījāt? Tas, man liekas, bija tas laiks, kad meitenēm bija princeses. Un tad kaut ko gribējās uztaisīt. Zinu, Latvijas princeses tur bija. Es atceros, jā. Un tad uztaisīja kaut kādu šitādu prikolu džekiem. Tur princesēm tā kā bija tur, man liekas, kad kura ir vienkārši krūtākā čika. Jā. Tad šitais bija džekiem, pa kaut kādu, pa to meiteni. Bet smuka meiteni bija, es nezinu, kas tā ir. Jau kaut reiz dzirdēt, bet es neatceros. Viņi bija kaut kādā miss konkursos bija piedalīsies vai kaut kas tāds. Okay. Un mēs izdomājām, tad tādā laikā vēl tas bija krūta. Tā kā cilvēki pavilkās. Tagad atgriežas īstenībā. Tagad atkal, nāk atkal modē šādi te tur, kur viens čalis un vairākas meitenes vai tur. Nē, vairāk par to, ka tie, kas piedalījās, tie bija krūti.
Tagad man godīgi sakot, diezgan nisen. Viņš otrā grāvī. Es visticamāk, ka pa lielu naudu nepiedalītos nevienā tādā pasākumā. Mēs ik pa laikam jautājam, vai tu skaties kādu saviem viesiem? Jautājam, vai tu skaties kādus latviešu šovus? Nē. Nekādus? Nē. Okay. Ziņas reti. Okay. Tiešām nē, tāpēc, ka man ir pirmkārt man 2 mazi bērni. Un es skatos multenes. Tu tas lietas. Beidzot, atkal multenes. Un es nevaru pastīties, es uzvalkos, jo man ir bēdīgi kāda sūda taisa televīzijā. Un, godīgi sakot, man nav īpaši augstas domas par cilvēkiem, kas šausmīgi aizraujās par to saturu. Jo, tā ir. Sūdīgi ir, ja tev tas patīk. Ir baigā misena. Jā, ir baigā misena. Ir baigā misena, un tad, kad tu skaties to šovu, tu jūti, ka tu atrofējies bišķiņ, tu sāc palikt stulbāks. Un, diemžēl, uz to pelnu arī jā, un man liekas, ka ir jo stulbāk, jo krūtāk. Jā, tas, diemžēl, tā ir. Un, bet tu pasties arī uz visiem TikTok kontentu, visu, tu tur pat, man liekas, tev tas feeds pat nebūs tāds, kas ir vairumam Latvijas. Tas smadziņu vēzi. Lai cik tas slikti neizklausītos, bet ļoti labi, Valdemars, super. Prieks dzirdēt, bet kā tev gāja šovā, tur bija cik čaļi jūs bijāt? Es neatceros. Tu kāds bariņš? 10, piemēram. Tavs video biedrs Mārtiņš Šults tur arī piedalījās. Jā? Jā. Sveiciens. Viņš atnāca ar zilu aci. Un saule bija brillēs tusēja. Tu tur ātri izlidoji ārā vai kāds bija tas koncepts? Es kaut kur pusē. Jā. Tā ir normāli. Man liekas, ka man pa lielam izmet, tāpēc, ka mēs palikām arī Baltika Beach hotelā. Un man godīgi sakot, tajā laikā neinteresēja tur kaut kādas šitās meitenes, tur koļīšana, baigā konkurence, vispār neinteresēja. Man bija tusiņš un gāja cits prioritātes. Bet tad jau mēs nesamelojām sākumā, pasakot. Jā, es jau arī nemeloju. Un mēs uzgriezām kapitāla ballīti. Visi brauc weekendā projām no tās viesnīcas. Un es uzgriezu kapitāla ballīti tur viesnīcas numurā. Kāds bija koncepts? Cik ilgi jūs kopā bija 2 nedēļas. Un tas bija Baltika Beach hotelā? Jā. Un mani pēc pirmās nedēļas pirmdienā. Jā, lūdzu, brauc prom. Pietiks. Viņi nevarēja atļauties. Jā, man liekas, ka viņam mērķi nav. Viņš man liekas, mani nemīl. Viņš tikmēr televizoru met ārā pa logu. Ne teļuku nemetām, bet prikal bija. Nešaubos vispārībā. Sveiciens Baltika Beach hotelam. Jā, vizit jūrmā. Man liekas, tas bija pēc kojota kaut kāda afterīt uztaisījām. Tas arī bija īstenībā par to, bija tajos Jomas ielas svētkos, bija par tevi tas neliela atkāpa par to, ka tu pēc kojotiem visdrīzākais esi tāds smaidīgs un esot beidzis tusiņu agri no rīta. Tu tāda maza rindkopiņa bija par tevi. Tas varētu būt, jā. Klau, tu no Rīgas vispār esi vai? Jā. Okay. Rīgas puika. Jā, vēl viena no rubrikām, ar ko mēs visiem iesiem darbojamies, pirms mēs varam vaļā. Mums ir tāds, atceries portāls Pokelvē? Jā. Atcerās, jā. Zinātājs. Mēs visiem viesiem prasam izpildīt testu. Un tavā gadījumā pavisam nejauši mēs atradām 2 testus un jautājums tev pavisam vienkārši, kādu testu labāk gribētu? Par apdzīvotām vietām vai par sportu? Ļoti īstenībā grūts jautājums. Es nezinu, tikai ja zinātu kaut kādu vienu jautājumu, tu man nolicītu. Iztēlojies to, ko tu zini, un pilnīgi pretstatu. Visdrīzāk tas tur būs. Mēs paši nezinām īsti, kas ir testā, jo mēs tikai izlasījām virsrakstus. Lai mums arī redzētu. Apdzīvotas vietas, visticamāk, tas ir par Latviju. Jā, tas ir, to es tev garantēju. Jā, davai tad sports. Sports? Jā. Tā, tad, viens tur iet ciet. Neaiziet. Tā, diezgan svaigs skaties Olimpiskās spēles ziemas, jā? Maz. Tests, ļoti labi. Tests, kā sauc latviešu sportistus, kuri ir izcīnījuši medaļas olimpiādē. Bet īstenībā tur nav tikai par šo gadu. Tur pa visiem gadiem. Jā, 2002. gada Pekinas spēles aparjots. Kāds viņam ir vārds? Kristers. Spiežam, Kristers pārliecinoši. Aizietējiem tālāk. Sākums labs. Bronzas medaļa 2014. gadā Soču spēlēs un 2002. gadā Pekinā. Elīza. Labi, Valdiņš iet uz labu rezultātu. Dukurs, sudraba medaļa 10. gadā. Martins. Yes. Rubļevska, sudraba medaļa 4. gadā Atēnās. Nu, te jau bija šauts kuliņš. Jeļena. Varētu būt, jā, man liekas, ka bija. Aiziet, Fadējevs. Aigars. Atvainojos tiem, kas klausās, jums jāizslēdz video, man liekas, lai ātrāk izlasītu atbildes. Ieva Bota. Vēl viens vārdiņš, pirmais viņai ir. Šogad sudraba medaļas 26. gadā. Šogad Kamaniņās viņai bija medaļa. Viena no 2 Latvijai. Man liekas, ka Elīza.
Elīze, tu domā? Nē, Nu, tā Elīna, jā. Elīna. Bet bija tev. Tu multens skaties. Es biju multens jāskatās, lai gan es tā kā bišķi pastījos. Jā, Šķerbatiks 2004. gada. Vīķoks. Viktors. Jā. Spiežam? Spied. Jā. Tālāk, Krūsbergs bronzas medaļa arī šogad viena no divām. Tā ir otrā medaļa. Nu, arī grūtāks tev jautājums. Roberts, Viktors, Markus, Andrejs. Roberts. Vajadzētu būt. Ir Roberts. Vēl divi jautājumi. Strombergs. Māris. Sveicam. Jā, un 2004. gadā sudraba medaļa Vasiljevskis. Es man liekas zinu. Vadims. Man liekas, ka jā. Ei, bingo, 9 no 10. Ļoti labi. Ļoti labi. Ar šo arī tev nav nekādas balvas, diemžēl, Valdemar. Diemžēl. Tas bija viss. Es eju prom. Nē, vēl prom. Ar šo viss nebeidzās, jā. Bet par sportu, jā. Viens no Latvijas labākajiem snowboardistiem, 4-kārtējs Big Air un Slopestyle Latvijas čempions. Nākamo rakstiņu arī var atvērt Emīlu vaļā. Vakants jauniešiem. Tas tev nebūs aktuāli, Valdemār? Nu, lūk, stāst par Latvijas snowboard karaļiem. Tu pārbrauks uz leju, man liekas, tur ir Voldemāra citātiņš viens. Te visādi džeks. Starp citu, Ģirds Laubi, tādu tu zini? 27. Tie ir mani cīņu biedri. jā. Rolējumi tālāk, kas tur vēl mums parādās. Tālāk. Tas ir viņi tur komentāri. Dīns Dāni. Visus pazīstu. Aiziet. Tad Nu, tie ir snowboard karaļi. Nav jāiks prasīt. Tie ir visi. Viņas nav vēl vispār šobrīd tie čomiņi vai baigi nē. Andis Proģi. Zinu. Kāds no viņiem nav vēl šobrīd tā vai baigi neaizrauj? Visi. Kaspars Visi, Grava. cik es redzu Instagramā. Nu, neviens, protams, vairs nebrauc. Nebrauc sačus un tam līdzīgi. Nu, rekur. Šī bilde arī ļoti labi. Gastonam zelta zobs. Gastons tas ir, jā? Jā. Pareizi. Un pa vidu Ozols, jā, Ģirds Rozentāls. Jā. Degvielas jau keponiņi. Kaut kāda tusiņa. Par tiem snoviem. Tu teici iepriekš minēji, ka tu brauc reizi gadā mēdz aizbraukt. Jūs pagājušajā gadā bijāt Kazahstānā, Jā. Es skatījos Instagramā. Tur tāds nopietns slēpošana. Bet freeride tas ir, vai ne? Jā, tas ir tas, ko es tā kā esmu iecienījis. Jā, šobrīd. Vari pastāstīt sīkāk, respektīvi, jūs neaizbraucāt uz slēpošanas kurortu. Kur nav melnā sarkanā trasa. Nē, bet tas ir šai gadījumā, tur, kur jūs bijat Kazahstānā, cik es saprotu, tas ir pa lielam nepieejams kalns, kur speciāli ar pāris transporta līdzekļiem jūs visus aizgādā un tu jūs maucat pa pūderi, tā teikt. Jā. Pastāst vairāk. Mēs dzīvojam sporta bāzē vecajā. Kaut kādā un tāda viņa arī ir. Kazahstānā viņa izskatījās ļoti labi. Un mums katru rītu savāca ar traktoru, ar retraku, kurā ir aizmugurē liemzīm tāda retraks, tas, kas līdzina kalns. Jā, bet viņam ir aizmugurē būdiņi tādi. Pa ledājiem arī ar tādiem braukām visu kaut kur. Un tad mums ved augšā kalnā. Un mēs braucam lejā, tur, kur nav ne trases, nekā, pa pūderīti. Kāda sagatavošanās darbi? Tam, lai tur būtu, droši vien nepietiek divreiz Riekstu kalnā un braukt. Tā kā gan fiziski, gan arī ekipējums. Morāli. Lai tu tur varētu tā kā pabaudīt to procesu. Mums bija viens čalis līdz, kas bija divreiz bijis uz kalna. Tā kā vispār uz kalna. Jā, nevis vai viņš to baudīja? Es neesmu īsti pārliecināts. Viņš ir dzīvs? Dzīvs ir. Jā, viņš bija līdz mašīnā apskaļceļā. Bet vai viņš baudīja? Viņš pēc pirmās dienas aizgāja, tur tāds neliela nogāzīt arī ir, tā kā slēpošana, tā kā mums Siguldas kalns kaut kas. Tad viņš pēc tam aizgāja tur tomēr mācīties snowboard. Viņš bija baigi sakurs. Bet tā ir jābūt vidēji labam. Snowboardistam, lai to pasākumu varētu sākt baudīt. Jo tur vienkārši ir vajadzīgs gan liels ātrums, lai negrimtu. Un, ja tu to nevari sasniegt ātrumu, tad tev vienkārši ir visu laiku jātur purns gaisā un tev vienkārši kājas izģērbjās. Bet dēlīts jau arī atbilstošāks jāpaņem. Tur kurš katrs nebūs. Jā, es to nesen uzzināju, kad es esmu laiku laida freestyle dēļiem, man bija baigi grūti. Un es kaut kāds 3 gadus apakaļ, kad es braucu pirmo reizi heliboardingu, tad es nopirku jau freeridam paredzētu dēli un kā zeme atveries. Vienkārši ir pilnīgi cita braukšana. Viņš tev ceļā ārā visu laiku no tā pūdē? Jā, viņš vienkārši un tev vairs nav jātur kāja. Freestyle pārgurs. Jā, kā freestylenieki jātur, tā kā visu laiku jāatlietās uz aizmuguri. Ar to vienkārši viņš vienā brīdī uznāk augšā. Bišķi ir tas svars jātur uz aizmuguri, bet vispār nav grūti.
Kāda ir tā loģistika? Tur, kā jūs nonācāt tajos kalnos? Es saprotu, jūs tur līdz kaut kurienei aizlidojāt. Mēs lidojām uz Turciju. Jā. Tad uz... kas tā bija? Neatceros. Kaut kas jaunā galvaspilsēta. Jā. Tad mēs lidojām vēl vienu iekšējo reisu stundu. Un tad vēl pusotru stundu braucām ar mašīnu. Ar vagonu, ar to buhanku. Nē, Buhanka nebija. Paģēro ar stūri arī Bartačukā. Paģēro. Āzijas labumi. Un tad, cik ilgi jūs tur dzīvojat? Un kur jūs dzīvojat? Kādā pakājē, kalna? Jā, pakājē. Tur ir 2 kurorti, kas ir tā kā... Tur ļoti daudz sniekošiem braukā. Tad 2 kurorti, kas paredzēti tā kā, Krievu turistiem un tādi smalkāki, kas atgādina tāds Alpu namiņus un tā. Un tad ir sporta bāze. Skarbāka bišķi. Jā, bišķiņi. Nebija jau viss bija tā kā tīrs un saga piesalas pie loga un tā, bet kopumā jau nekādu vainu. Pakalāji no sienas paņem uzmet, viņš siltāks. Nē, silts bija tieši pretēji tas, ka tur nebija ko elpot. Jā, bija karsti visu laiku. Jo viņiem gāzes principā bez maksas. Nu, un tad tajā namiņā jūs apmetaties, un tad jūs tas retraksturu ved kalnā, ja, katru dienu. Jā. Un pēc tam sagaidāt lejā un atpakaļ uz namiņu no sērijas. Ja? Nē, viņš turpina mūs vadīt augšā lejā. Jā. Kā jūs izvēlēties tieši Kazahstānu? Man uzaicināja principā šim braucienam. Tā kā es baigi neizvēlējos. Es nezināju tādu opciju. Es iepriekš braucu ar Helīti. Es biju Grūzijā ar Helīti, Itālijā ar Helīti, kur te uzved augšā. Un tad es uzzināju par šito braucienu un lūdzu, man arī. Un beigās mēs daudz manējie čomā aizbrauca. Un cik ilgi kopā jūs tur palikāt? Uz cik dienām? Nedēļa. Tagad šogad Džek arī bija, bet es nebiju. Dēļ vēl man līdz mājām ir jāgaida, lai es varētu. Kas darboties? Dēļ kājas operācijas, jā, dēļ traumām. Vēl nevar. Mājā jau es nekur nepaslēpos, nepasnomos. Nē, šito gadu es neesmu uz dēļkāpes. Es esmu bijis uz kalnu, bet dēļ es diezgan principiāli neaiztieku. Jo sačakarēt var baigā ātri. Tur man 10 gadi. Ja sačakarēšu, tad vēl 10 gadi, un tam man ir jāliek drīz šitais te skava un kāja jāsabetonē. Tad es varēšu turpināt pārvietoties. Kā tā trauma, tas bija pagājuši gadu, vai ne? Tā potīte, kad tev operācija bija, vai ne? Potītei tas bija, man liekas, šovasar. Pagājušos vasar un pirms tam vēl rudenī. Tāpat potīti. Bet pirmo vienkārši nesanāca. Bija garantijas gadījums. Tā kā ar matiem tur. Kā pirmais bija, varēja izvēlēties tā kā vieglāku variantu un cerēt, ka mošs sēdjot. Tāpēc, ka otrais ir žoskīs. Okay. Un pirmais neskāja. Jā, bet tu ne tikai snowbo, bet arī surfo. Jā, pareizi. Tur arī tās iemaņas ir ļoti līdzīgas. Tad, kad tu esi uz dēļa, tad salīdzinoši līdzīgs. Jā, tā varētu teikt, ka tas dēls tur. Un tur traumas mazāk neir. Tik cik ūdenēs. Tik cik tu vari vienkārši noslīgt. Jā. Un atsisties par trasu, rifu un vēl visādas tūkstotas lietas. Tā kā, tur tā kā ir... arī. Zini, ar snovu tu vari apgāzties un tā, tad ja apgāzies, tad tur, protams, ir nesāpīgāk. Bet... nezinu, ja tev uzkrīt 5-metrīgs vilnis uz galvas, tad tas ir līdzvērtīgs kā, man liekas, iekļūšanai lavīnā. Okay. Kur aizbraukt pasērfot vietējiem latvietiem, kurš klausās un māk riktīgi labi snovot? Portugāla, Maroka, Balī. Pāvilosta, ne? Zini, kā Pāvilostā var pašu sākumiņu. Var, jā? Tas tāds žagarkalns, Pa pūtiņu pabraukt. Surfam ir vairāki tā kā līmeņi. Nezinu, tas pats pirmais ir tā kā vilnis jau ir tā kā apgāzies, tad ir balts ūdens. Un tad, tas pūtiņi tādi. Un tad paņem super lielu dēlu un tai pūtiņai pa priekšu to viņi nes uz priekšu. Tas ir tas, ko var Pāvilostā labi izdarīt. Pēc tam ir tā, kad vajag braukt kaut kur citur pamācīties. Un tad, kad jau tev ir daudz maz labs, normāls skills, tad atkal tu vari braukt uz Pāvilos uz lielajiem viļņiem un braukt. Jo tas vidusposms tur ir džeki, kas ir tikai tur surfojuši, iemācījušies, bet, Kaut kāds vēl ekstrēmos sporta veidus piekop, kaut kāds BMX, kaut kas tam līdzīgs? Es vispār esmu braucis BMX. Sen apakaļ, bet tas bija pirms snowboard. Droši vien 2-kārtais čempions. Nelielos, tikai 2-kārtais. Nē. Nebija. Bet kādi bija tie 4 gadi snovojot? Kā tu vispār, labi, skaidrs, tajā laikā visi sāk snovot, visi sāk piedurties pa parkiem, kaut ko lēkāt, metāt, un kā tieši tu trāpīji
kādi bija tie treniņi un vispārējais, sevišķi zinot Latvijas paugurus. Un... Man bija baigi veselīgā konkurence. Man bija čoms Kaspars Groza. Jā. Nevis bija, bet ir čoms. Jā. Un mēs ar viņu tā kā sākām to lietu, un mēs visu laiku mačojāmies. Nu, tā kā abi bijām uz viena viļņa, bet visu laiku mačojāmies. Un baigi strauji arī progresējām. Kādu brīdi viņš labāks, kādu brīdi es labāks, un tad visu laiku tikai uz priekšu. Un tā mēs sadzinām topiņu. Cik bieži trenējāties? Non-stopā. Principā ziemā nebija brīvdienas, kad mēs nebijām ērgļos uz kalnu. Piektdien vakarā vilcienā, svētdien vakarā vēl mājās. Un tad vēl pa nedēļu kādas 2-3 reizes. Stilīgi. Un sausie treniņi, batuts, aerobika, bet vingrošana un vispārējais. Jā, es tāpēc domāju, es tagad arī kaut ko drīlos trāpīju, kad tie cilvēki domā, ka tu uz kalnu tur slaido visu laiku, bet īstenībā viņi mājās uz tām trubām arī laikā bez mazais paklāja. Mums nebija, tas vēl nebija. Tas vēl nebija. Bet mēs pa batutiem lēkājām. Mums bija tur tie dēlīši, kur pie kājām pielikt, bet tas tā kā sīčs ar tiem putuplasta skūteriem laikā. Baronielas laukumiņā. Un trenē trikus, un es arī saku, man domāju, ko viņi dara. Bet tad ierauga bišķi lielāku, kurš jau brauc ar ritiņiem pa rampām, tad sapratu, ka šī tā sākuma fāze. Tagad ir baigi attīstījusies tā ekstrēmo sportu trenažieru kultūra, kā ir Japānās novēr, kas vispār sniega nav. Jā, es arī redzēju. Un trīskāršos salto taisa, un tikai tad, kad jau viņš var tur trīskāršo uztaisīt, viņš iet tikai pirmo reizi pa sniegu brauc. Tas tā kā simulātoru braucēji, kas brauc simulātoros labi, un tad iekāp īstā mašīnā, pirmo reizi brauc jā, vienkārši pielīdzinās, tā kā viņš pielāgojās tam, kur viņš tagad atrodas. Jā. Tu neesi pa tādu mākslīgo to tāpat kā viņi Japānā pa kaut kādu tur simulātoru? Es esmu pūslī lecis, jā. Kur nosēdiens ir. Agrāk tagad ir uztaisīts tā, ka viss nosēdiens ir pūslis, un tu leci īstā nosēdienā. Mums tādā laikā bija vienkārši uzmetiens un pūslis. Bija Madona arī Viešurkalnā, Lidokalnā vecajā, es atceros, bija Bigēra pūslis. Bet es Latvijā viņš bija salīdzinoši maziņš. Es atceros, es dubultos automācijos tādā laikā, un Latvijā tāpat viņi nevarēja izgriezt. Tad es viņu jau, man liekas, kad uztaisīju. Šodien, domāju, nevarētu neviens mazais censonīts uz kaut kādu tā paša ērgļa Bigēra izgriezt. Nē, zinu, kas tie, kas māca, tie var. Lai gan es redzēju, Latvijas čempionu viens taisīja. Jā, nedagriez. Nebija, jā. Kreisīts. Bīdo. Nē, nav jau. Tā kā tu esi iemācījies krist, tad... Starp citu, jā, tas ir inčīgi. Es arī lasīju tur ar komentāriem, kā man savos 30 es vienreiz nokritu pirms pāris nedēļām. Vienkārši pat es netiku līdz jumpam, vienkārši kaut ko mētājot grādus uz līdzenas vietas. Es nokritu tā uz muguras, pieceļos augšā, liekas, viss normāli, nobrauc vai pacēs, saprotu, es nevaru pakustināt kaklu. Un tur ir tā atšķirība, ka 20 gados, man liekas, tur bija pilnīgi vienalga. Jā, tāpēc snowboardā 30 gados, ja tu esi... Jā, tu jau viss ir, protams, kas brauc, bet tu esi vecs, tev ir jābūt... Tagad arī tie sportisti ir daudz profesionālāki. Mēs par fizisko sagatavotību tik cik tur pavingrot kaut ko tādu, bet tagad tur kačājās normāli pēc programmām. Kāds olimpiskais sports? Kaut ko redzēju rīliņus, ka īstie profesionāļi pirms kalna iesildās vienkārši ar āliņu. Viņi nestaipās. Tu redzi kalnu pakājā, pacēlā. Tev vienmēr lašārs. Es nekad uz kalnu neesmu atbalstījis dzeršanu. Nekad. Pilnīgi pareizi. Ko saki par tiem, kas, lietuviešiem, kas džinsos slēp? Nē, tas jau turismu brauciens. Tas ir pilnīgi cits. Tas ir pilnīgi cits. Es vairāk domāju tādus, ka tu... Sportu apvienot, jā. Ar sportu, jā. Nē. Es domāju par tiem, kas, redz, pie kalna piebrauc, pie pacēlā tur staipās un kā cīšā. Ja nevienam nebrauc virsū, lai tik mizo. Mēs bijām, man liekas, tas bija pirms nedēļas vai 2 ceturtdienā. Riekstkalnā pilnīgi pilns viss un vairāk kā pus bija lietuvieši. Un tu zini, pa gabalu, ka tas viņš nav mainījusies modi, viņš džinsenīs. Jā, un arī biezajā jakā. Kad es braucu, tad viņš šatad arī uz bigēriem Jā, viņi tur... Kājas pa gaisu, tā jakas pa gaisu, un viņš tur lidoja tē laiši. Man čoms teica, ka Riekstkalnā nevar ar īres ekipējumu snowparkā iet, un es saku, tu paskaties, tu domā, tie laiši ir savējo, un viņš tā taisnām kājām platām brauc, un es atceros vēl toreiz, ka mēs tur Madonā braucām arī, tu pa gabalu redzi, ka viņš nāk, un viņš iepļauj beigās tā rindā arī, kas stāv pie pacēlāja. Ģeniāli. Jā. Superīgi. Labs. Snowboards labs. Ziema bija super laba, bet varam pārēt no ziemas uz vasaru. Degvielas bija bārs vecrīgā, kā bija rakstā teikts, un veikali, un ap to laiku arī parādījās degviela motorsporta. Jā. Jums bija limuzīns. Jā.
tas, protams, radās. Es pieļauju, ka bišķiņi vēlāk pēc kaut kādām aktivitātēm diezgan ātri arī tas limuzīns. Tas bija ļoti ātri. Tas man liekas, bija pat nebija limuzīns nebija ātrāk nekā pirms. Jā, īstenībā. Īsti nē, mēs kaut kādu vienu sezonu uzbraucām strītiņā. Yeah. Jo es atceros limuzīnu no Daugavpils brauciena, kad man liekas, jūs vēl nebijāt īsti pašā pilnākajā sastāvā. Skaidrībā arī ne. Bet bija limuzīns un tas brauciens bija, man liekas, tāds lielākais laikam bija 28 cilvēki iekšā. Limuzīnā. Tas ir vecais amerikāņu, kas tas bija, Lincolns? Lincoln Town Cars. Jā, balts tāds skaists garš ar lielu sarkanu uzrakstu degvielu uz sāniem un radās degvielu motorsportu un ar to jūs viņu arī devāties uz posmiem, teiksim tā. Bija, man liekas, arī vēl stāsts, kā jūs uz prāmju ar viņu netikāt. Man liekas, uz Somiju brauc. Jā, uz ACDC koncertu. Pareizi. Tur ir baigi daudz stāstu, bet lielāko daļu nevar stāstīt. Mēs negriezījām. Izvēlies to, kur vismazāk nedrīkst stāstīt. Labi, nē, bet bija kaut kāds gadījums, ka jūs uz prāmju neuzkārāties. Jā, mēs Dulumā mēs braucām uz ACDC koncertu, mums visi limuzīns, tur mēs uzlīmējām ACDC novilcenes un tā. Lai krūti izstāst, laižam, protams, jābrauc vienu dienu ātrāk, lai vēl var patusēt. Davai paliksim Tallinā, paliekam Tallinā. Braucam pa ceļam, izšāvā limuzīnam aizmugurējos amīšus. Viņam gaisa piekara. Un viņš, tāds zems, krūti limuzīns zems. No rīta mēs pēc ballītes pamostamies pohaini, kas tur rāvus bija pie stūras, viņš mazāk pohains. Ja vai laižam uz kuģi, laižam. Baļin, tas limuzīns baigi zems. Es domāju, ka visi arī zina, kādas ir uzbraukšanas uz prāmju. Tur jau ar džipu liekas, ka tāds tīs kaut ko reizēm. Tagad Tallinā ir moderni. Tagad mēs uzbraukt. Tad bija atvērās mute un bija jābrauc iekšā. Mēs jau tā kā sapratām, ka sūdi ir. Un mēs arī ieskrējieni. Viņš ņēmām. Tu vari iztēloties limuzīnu. Es nevaru. Pūns gaisā. Un jau lielāks ieskrējiens bija, jo grūtāk mums pēc tam bija nocelt tur, kur mēs uzkārāmies. Ārprāts. Un ar kariņu pēc tam cēl nost, jo izpūtēs vēl, zin kā, tam kuģim tā metāli iebrauktu un tur kaut kā tāds kujiņi virsū. Un tās kujiņi norāva izpūtēja. Bet netika limuzīns virsū? Netika. Norāva nost? Paši aizbraucāt? Paši aizbraucām. Nocēla kariņu nost, mēs nobraucām malā un paši iekāpām prāmī. Un tad vēl Somas novēra palīdzēja busī ar busiņu. Un tad galā jau mums bija busiņš un dragājām tālāk. Pat cik kavējās prāmas, cik ilgi tas viss bija? 20 minūtes? Nē, man liekas, ka uzbraukšana baigi laicīgi bija un mēs to čērni sataisījām jau ātri. Diezgan no sākuma, jā. Labs. Bet jā, kā vispār degviela motorsports? Kā nonācāt no šovs, visas šīs lietas līdz motorsporta komandai? Jau man liekas, ka daudzi, teiksim, tā ekstrēmo sportu pārstāvji ir arī stāstījuši, un tāds arī notiek daudz, kur, kad beidzot tā kā ekstrēmos sportus kaut kādus, tā asumu jau gribās. Tu vienkārši nevari vairs to, vai negribi to sportu, un tad autosports ir tāds, ko, redzēs, tagad vēl varu braukt un sacensties ar jaunajiem džekiem, viņš ir tā kā atļauj tev būt vecākam vai vecuma pielaidīgs. Plus drifts vienmēr bija stilīgs prikals. It sevišķi toreiz noteikti drifts bija stilīgāk. No visiem. Jā. Un šosejā braukt, kas tas ir vispār? Drifts bija... Man liekas, ka tagad diezgan līdzīgi. Jā, bet atver Emīli tieši nākamo, Facebook links ir, tas bija tavs drifts auto toreiz. Jā. Varbūt tas nav pats pirmais, vai tas bija pašā sākumā, viņš tā arī izstījās? Nē, man bija sākumā, pirmajā gadā man bija strītinieks, tāda pelēka žurka. Jā. Forši gaidu 328. Un tad bija šitais, jā. Viņš sākumā bija melns, un tad es sarunāju ar Kiwi. To, šis ir Kiwi dizains. Tas ir viņa oriģināls, jā. Viņš to mašīnu apzīmē. Cik Kiwi tad bija gadu? Jo tagad viņš ir pensionārs, tad viņš arī bija pensionārs. Viņam nemainās vecums. Okay. Bet jūs jau esat sen pazīstami, ne? Es pieļauju, ka arī tagad jūs esat labi pazīstami ar Kiwi. Labi, nē, bet esam... Slikti. Šeit tik viens otrs. Jā, bet cik divas mašīnas esam uzkrāsot. Man telefona numurs ir, viņam iespējams manēs arī. Jā, iespējams pacels. Bet, labi, mašīna bija, tur parādījās šis dizains. Šis jau bija semi-pro vai pro, sauc kā gribi, ne?
Jā. Tas nav street klase. Kā jums tur gāja? Jūs tur bijāt vairāk čaļi. Jo... Jā, šitais jau ir redzams, dūgas iekšā. Sākumā šai mašīnai nebija dūgas iekšā. Šis ir aptuveni tas laiks, kad es iepazinu tādu lietu kā degviela motorsportu. Es zināju par nošķikiem un vispārējo, bet es atceros, es biju GoForSpeed žurnālists, bija autoeksotika izstāde, man bija kaut kāds rakstīns jādabūt, un es gāju bez mazliet trīcošām rokām pie degvielas čaļiem. Jums tur bija stendiņš, man liekas, tur bija Sijāts. Nē, mums kaut kas palūdza atzīt tur mašīnas. Nu, vienalga, jebkurā gadījumā mašīnas tur bija, Sijāt un Bulu mašīnas un viss pārējais. Nu, jūs bijāt tādi stilīgie čaļi driftā. Krāšņākā komanda viennozīmīgi. Jā. Man liekas, ka mēs pacēlām to latiņu, man liekas, ka tādā laikā mums tie sportiskie sasniegumi varbūt nebija tie paši spožākie, bet mēs atkal ar to noformējumu un košumu un izskatu un izdomu. Un ar vienu mehu uz visām 5 mašīnām mums bija. Vispār sākumā nebija mehs. Straziņš tā kā viedēdzās palīdzēt. Jā, mēs sākumā paši, kā izlec ārā starp tandēmiem, čik pats nomaina riteņus, kā lapēja iekšā mašīnā un dragā tālāk. Ne? Kā jums gāja? Punktu sistēmā arī. Ne tikai man liekas, ka es esmu vairākas reizes bijis. Man piedestāli vairāk uzvaras arī bijušas vairākas. Es man liekas, ka Pro 2, nu tagad Pro Amā biju 2 reizes 2. sezonā, un Pro es biju 3. sezonā. Un arī bija kaut kāds 2, man liekas, uzvaras vai 1 uzvara. Tā jau labi gāja. Cik gadus jūs tā nobraucāt? Kopā 6. Nu ar strītiņu kopā. Tā kā tā stabila, es teiktu, ka 4. Jā, jūs atceros, tas viens laiks, jūs bijāt tiešām tur daudz mašīnas. Bija 6. Jā, bija tā policijas mašīna, bija Voldiņam. Policija bija Jirganam. Tad Valčam bija. Pareizi, Valčam bija. Tad Karlsons. Jā, Karlsonam bija Bulls, Ķemzāns un es. Jā. Kaut kas vēl bija. Nē, tā arī 6 sanāk. Jā, tas bija labs tāds, kad izbraucu uz parādīju 6 mašīnas un uztaisīja vienkārši kaut kādu bārdeku pilnīgāko. Jā, mēs agrāk visu saulītes griezām, mēs vienkārši nostājāmies. Nu, mēs kaut kāds prikols izdomājām visu laiku. Stilīgi. Skruti. Nu jā, tas bija tad. Tas bija tad un rekord nākamais tābs arī vaļā, un tas ir šodien. Šodien nē, bet šovasar. Valdemārs Siliņš atgriežas driftā. Tāda skaļa saukļa bija. Man bija ļoti liels prieks, Valdemār, ļoti liels prieks ieradzīt, jo es pats komentēju driftu jau entos gadus. Un, atklāti teikšu, ka tev nāk vēmiens jau katru gadu tur tos pašus cilvēkus, un viņi nevar salikt to tandēmu kopā. Un ir baigi grūti, un tu skaties un jākomentē. Bet parādījās arī Valdiņš un vēl citi džeki, par ko ir baigi liels prieks. Un, jā, es man nāk atpakaļ. Es teiktu, veci. Tā kā nav ko darīt. Multenis jau ir noskatījušies. Man liekas, ka es esmu parādījis, ka var. Ka ir interesanti, ka drīkst tā darīt. Un es zinu, ka vairāk ir tā kā... Trīnās. Vismaz grib. Trīnās. Es zinu, ir pa kādam, kas ir uzbūvējuši līdzīgas krāsas arī. Mašīnas 2. sērijas kaut kādas. Tā kā jā. Vecais kas tad? Violets. Ivo Cīrulis. Mēs redzējām, arī viņš tur trīnās kaut ko. Bet jā, starp citu varu palepoties arī, ka mēs ar Valdiņu to dizainu arī kopā sabakstījām, par ko bija foršs prieks padarboties, izdarījām, un es atceros, kad nāca šī sezona, pagājušā 25. gada, un nāca tas pavasaris, un bija tā sajūta, ka Valdiņš saka, ka viņš tur visus izkapās, un tuņi būs. Man liekas, bija tāda sajūta. Nebija? Un tad tas caur telefoniem klusējiem no manis nonāca. Man liekas, tev bieži tiešām tādā sajūta, ka tu... Es tā kā bišķiņu uzkaipoju to visu pasākumu. Tas vēl labi izdevās. Jo zini, kas ir tas, ko es skatos no malas, ka ir driftā mazais Daniels Baumans un Imermans, un visi šitie puikas sanāk. Un tagad nāk Valdiņš, kurš ir gadus 10, nav braucis 10. Un es domāju, nezinu. Jo tie mazie roboti, tā kā man teica viens no drifteriem, viņš ir Karli, ko es tur varu darīt, ja viņš ir pie kompja visu nedēļu, tad pie tuvāk nedēļas beigām katru nedēļu brauc uz trīniekiem un treniņiem. Un tad tas viss atspoguļojās tajā, ka bez treniņiem noteikti nevar, bet kā tev vispār gāja ar to visu autobūvniecību? Un pirmkārt arī atsākšanu, jā. Tāpēc es īstenībā arī uzkaipoju, lai man bišķiņ raustās no banīm. Tā arī vajag. Un ļoti labi. Un man pieņēma arī tā kā uzreiz, rekords tur šitā teikt, lai gan man jau baigie rezultāti. Nē, ir ok, bet... Man liekas, tu vari nobraukt no Smilškalna, tas jau ir sasniegums, un liels sasniegums. Bet tā nevajadzētu būt. Tā nav parasta trasa. Žurciņu ar rāfu. Jā, ok. Bet tad vēl varēja tā darīt. Jā.
Bet, Kā tu izdomāji? Kā man visu laiku gribējās. Man vēl ir iekšā tā, ka es gribu pamačoties ar pasportot un pasacensties un tādu lietu. Un autosports ir to, ko es jau minēju iepriekš, kad ir vienīgais, kur tu vēl vari tā kā nevis veterānu līgās vai vēl sazini, kur mačoties, bet reāli, ja tu vinēji Latvijas čempionu, tu esi Latvijas čempions ar visiem jaunajiem. Respektīvi, uz snow būtu grūtāk to 5. čempionu paņemt. Sāpīgāk. Depends. Bet novēlē nav sāpīgi, jā. Bet, protams, var visādi būt. Lai gan šogad man arī pāris reizes bija gan sāpīgi. Jā. Bišķi pakrašojos arī. Lūk. Izdomāju. Tā kā izdomāju, palaidu to domu pasaulē. Tad viņi apviļājās un atnāca man atpakaļ ar visādām iespējām to realizēt. Un principā es oktobrī izdomāju, ka es gribu braukt. Un februāra beigās jau man bija mašīna jau viss. Laicīgi īstenībā. Citi parasti tikai februāra beigās sāk. Citi februārī sāk domāt, ko lai būvē. Zini kā, es par cik es jau biju braucis, es zināju, ko es gribu un ko es negribu. Jā. Un man nekad nav paticis šitais rašs. Mēs degvielas laikā vienmēr mašīnu sagatavojam pēc sezonas. Mēs pabeidzām sezonu, labi paņem mēnesi, 2, pusotru brīvu, un tad pirms jaunā gada visas mašīnas bija jau gatavs. Viss nolikts, un man tas prikols, kad tā vajadzētu būt visur. Kad pirms pirmā treniņa tur liek Instagramā, kā naktī vēl skrūvē tačku. Metina dūgas iekšā. Jā, no rīta kvalas jau odiņa. Tas, godīgi sakot, baigi par neko labi neliecina. Tā kopumā. Loģiski, jā. Tā pieeja ir pareizā. Bet labi, ka mašīna bija laicīgi gatava. Kāda bija tā realitāte pēc pirmajiem treniņiem pie pirmā posma? Man likās sākumā lēni, kas bija pārsteigts. Nebija bail vispār. Tāpēc, ka es biju pabraucis ar savu ikdienas mašīnu pa trasi. Kas ir Porsche? Jā, 911. Klasiski ikdienas mašīna. Standarts. Jā. Un es biju pieredzējis pie liela ātruma. Jā. Un tad man trasē nelikās tik ātri, un īstenībā tādā ziņā man bija viegli tas ir ļoti labi, uzsākt. Tāpēc, ka platā riepa un pusliks un vispārējais. Un es vēl tādā laikā, mēs jau degvielas laikā, kad mēs braucam ar iepriekšējo mašīnu, tad mēs arī jau bijām ar pusliku pabraukuši, jo puslikam ir sava specifika braukt ar viņu. Viņš ir gan savādāks kā ielas riepa, un es atceros, ka bija jāpiešaujās pie tā, ka tagad uz līd ārā no trases, nedod Dievs nelaid gāzi vaļā, bet topī vēl vairāk virsū, lai viņš vēl kā ārā. Un pirmā gonka pat bija baigi labi. Es kaut kādā, man liekas, ka top 8 tiku. Laikam, jā. Cik sāpīgi ir, piemēram, pēc pauzes tu atnāc un gatavojies, un, piemēram, tu izkrīt top 16, kā, piemēram, kā tur, tā sajūtas, teiksim. Kā man ir tā teorija tāda, ka tu vari zaudēt divos veidos. Tu vari pats zaudēt, vai tevi var uzvarēt. Un pretīgi ir pašam zaudēt. Besī reāli sāpīgi. Tad, ja tev uzvar, ja tu esi iedevis best you can get, un tev vienkārši otrs čalis ir labāks, tā šodien sanāca. Bet, ja tu pats vienkārši loku gājienu uztaisi, noticlojies, avarē, vienalga, ko izdari, tu pats zaudēji. Un tas nav patīkami. Cik bija tāda loku gājiena šogad? Visi. Nē. Domāju, Igaunijā bija traki, jā? Igaunijā, jā. Es vienu lietu nesapratu par braukšanas manieru, ko es tagad esmu sapratis. Man liekas, ka šogad tev simulātoru braucot, es šo to pamainīšu. Jo iepriekš es nesapratu, kāpēc jāmaina reduktori. Jo tas spolē. Jo mūsu laikā bija tā, tev reduktori mainīja, tāpēc, ka tev vienkārši autiņš nevēlas. Jā, vai īsāk. Jā. Šitais man lietas 4. iet 5. Viņš tāpatās griež kā 3. Viņam pie pakaļas, kurā ropā viņš kuļ riteņus. Un bieži vien man vilka ārā. Un kas šogad bija riebīgi, baigi, man nebija neviena gonka, kur kaut kādā posmā nelīs lietas vai nesniegs. Tas ir interesanti izslēgt driftā, nesniegs. Jā, Somijā sniegs bija super augsts, bija +2 grādi, un pusliku dabūt daudz maz stūrējošu. Rudenī tas bija? Nē, pavasarī. Un dabūt pusliku daudz maz stūrējošu ir baigi grūti, un tur tieši tas pirmais līkums bija salīdzinoši ātrs, kaut 100 km/h jāiemet, un tad bija tā, ka tu tā kā slīdi, tad tev sagripojās pakaļ, tāpēc, ka pakaļējā riteņi uzsilst, un priekš vēl nav uzsilst. Un tad, jo burnout box bija
smilšains. Tur sanāca Kupens. Palielam smilts bija. Burnout boxā bija nenormāli daudz smilts, tāpēc, ka viss padoks bija smiltīs. Burnout box, starp citu, ir tas, kur tu uzsildi riepas pirms brauciena, vai ne? Jā. Kas kādreiz nebija. Tu vienkārši pie tiesnes uztini saulī, gandrīz no sevis. Tagad tev ir. Vēl īstenībā, tu biji paņēmis pauzīt, biji atkāpies nost, kā tev, teiksim, tavuprāt, līmenis ir izaudzis. Baigi. Gan organizēt, gan sacensību, viss kopā, gan braucēji. Organizētības ziņā es teiktu, ka ir tikpat labi. Jā, tāpēc, ka bija labi. Bija baigi labi. Tāpēc, ka bija labi. Elīna ar Jāgu taisa superīgu darbu. Paldies par to, jā. Un paldies par to viņiem, jā. Un tagad ir labāk, bet tad arī bija ļoti labi. Bet braukšanas ziņā, ir, ja es atceros, tanī laikā bija top 3-2 reti, kad sanāca vispār, vai bija? Un tad top 16 bija tā kā gana easy, top 8 tā kā, tur jau kaut kas tev tā kā varēja izšaut grūtāks, jā, un tad top 4 gan bija jāsitās. Te jāsitās no top 3-2, jau ir aiziet, tur neviens nežēlo, un principā visas konks bija pilns top 3-2. Un tas arī ir jāmauc, ir jāmauc. Un arī, teiksim, tu minēji iepriekš, jūs tur paši mainījāt ratus, lecāt ārā, tur pēc tam bija Strasdiņš. Šobrīd tev nedari, tev ir komanda. Man ir komanda, jā. Drift darbnīca man palīdz ar šo jautājumu. Tas arī tas, kas vienkārši tu saprati ar gadiem, kad vieglāk ir... Nē, man vienkārši, es baudu to pasākumu. Es esmu atnācis pabaudīt sacensības, mēģināt uzvarēt, protams, bet kopumā baudu to procesu. Viens ir baudu, otrs ir tas, ka katram ir, man liekas, sava vieta pasaulē. Tu nevari būt spečuks savirzē, setupā mašīnas un vēl... Jā, tagad tās mašīnas ir, es vairs nesaprotu. Tur darba... Tu arī teici, gadu vajadzēja, lai saprastu par pārnesumiem, par reduktoru. Jā, kāpēc vispār tas ir jādara. Šogad būs labāk. Vajadzētu. Citu, tu minēji par simulatoriem, kā bija ar to aprast, jo tas nav easy. Es zinu, es atsēdies simulators. Salocēju vienu stūri. Simulatorā? Jā. Bet es dusmām vai? Dusmām. Es tam īsti taisnoju, vēlreiz es salodzīju viņu un baigi grūti gāja. Noteikti, jo es šausmīgi, man liekas, varbūt vispār nepareizi. Es esmu bišķiņ jaunāks, kā tu sākumā minēji, es uzaugu ar simulatoriem, un kāpēc vispār es ielīdu autošosijā, bija tas, ka es rekurdu tavu biedru Alvi vienkārši tā svētdienā izpogāju simulatoram. Viņš teica, kā tu vari to izdarīt? Un tāpēc es tev prasu, jo, ja tu to darīsi visu bērnību, man tas liekas tiešām tā kā mašīnā iekāpt. Un tāpat bija iekāpjot īstā mašīnā biķerniekos, man likās tāpat kā simulatorā, bet rekur tu esi iekāpis, teiksim tā, jaunā pasaulē, ir nenormāli profesionāli simulatori, kas ir kruti. Bet aprast ar to visu, es neietu vēlreiz tam cauri. Bet īstenībā mans drifta simulators nedaudz atšķirās. Viņš ir vēl grūtāks nekā braukšosē. Mēs toreiz bijām pēc sezonas noslēguma tajā simklabā. Tur mēs gan bijām kunga dušā. Vienalga. Vispār. Tā kā tu mēģini, tev tur liekas ārprāts. Vienkārši tas, ko... skaidrā ar tas pats ir. Tagad uzbrauc uz ledus, vienkārši uzsit vienreiz. Sajūgi, ja vajag, un viss aizbrauc. Tas, ko es gribēju teikt, vienkārši to drift sanslīdu noķert simulatorā, ka tev nekustās dibens, jo visi labi zina, ka brauc ar kājām no dibenu driftā reāli. Kā tev ar to visu gāja? Tu teici salos stūri un viss pārējais. Bet brauc. Tagad brauc, jā. Superīgi. Pagāja pāris nedēļas un piešāvos. Un nav vēl joprojām tā, ka piķernieks nevar katru reizi izbraukt. Visu laiku kaut kādas figūras tur sanāk ik pa laikam. Bet jau ir labi. Bet tas palīdz, vai ne? Es teiktu tā, ka jau es trenējos. Un godīgi sakot, es domāju, ka ļoti liels pienesums ir tam simulatoram, kāpēc šī sezona kopumā bija. Labi, viņi varbūt rezultātu ziņā nebija baigi labi, bet bija gana daudz labu braucienu. Bija arī slikti, bet gan daudz arī labu bija. Un tas bija simulātora dēļ, es domāju, noteikti. Trases mācījos simulatorā. Es jau neesmu. Jā, tas ir ļoti svarīgi. Jā. Iemācīties trasi, vismaz saprast, kur tā kā gāze, kur bišķi piesēdināt, kur kaut ko, tad simulators, es domāju, ka man baigi palīdzēja. Tā kā vecāki dodiet saviem bērniem laiku pie datora, lai viņi mācās. Jā, ir citi laiki, nav jādzen ārā no mājas. Man 4-gadīgā meita jau biķernieks brauc. Viņa var izbraukt šo te... 2 minūtes 17. Ideāli. Mašīnas nav vispār svešas tev bijušas. Starp citu, tu brauc ar Porsche 911. Kas pastāst vairāk par to? Tas ir kaut kāds...
Kaut kāds trases eksemplārs bijis. Nebija? Man likās, ka bija. Nu, viņš bija, bija. Nu, viņš piederēja Vācijas Porsche klubā valdes, tur vadītājiem, prezidentam vai kaut kam. Čalim ir 80 plus gadi, un viņš man varēja no galvas tur visādas Hockenheims un Spa un visu kaut kādas laikus, un tad viņš man sūtīja vēl bildes, kāds viņam, viņš nopirka tieši tādu pašu jaunu GTS-u. Un tad viņš man sūtīja bildes, kā viņam tur kausiņi ir uz tā meta izaicinājumi. Tā kā es viņam aizsūtīju to video, ko es uztaisīju Instagramā ar Ziemassvētku keglīti, kas ir Porschem populārs prikols. Un kā tu izdomāji nopirkt 911 Porsche ikdienai, kas ir vēl interesantāk? Kāpēc? Nē, forši, ļoti forši. Ja muguru nesāp. Ļoti ikdienišķa mašīna. Bet es domāju, tāda kā braukšanas ziņā. Viņa nav neko cietāka, ka nezinu, kā kaut kāds. Tur viņa brauc 247? Jā. Nē, ziemā. Šādi tad es arī guļu. Bet tā kā ziemā arī brauc vai tas? Brauc caur gadu. Tas bija tev Instagramāts video, vai ne, Porsche? Kaut kur viņš tur bija. Zemāk pabrauc. Vēl tur bija ziemas epizodē jābūt. Viņš kaut kur fonā stāv. Nē, vēl pat tālu, ne? Vai vēl bija šī? Nē, man liekas, ka... Es godīgi sakot nezinu, par kur tu domā. Nu, tas, ka tieši tas, ko teici, kur tu biji pēc eglītes mežā. Tas ir zemāk. Ok, tad varam uzlikt pastīties to. Rekur ir, jā. Pa kreisi. Tā gan... rekur ir, jā, ideāli. Lielisks auto, protams, arī ikdienai. Spilgts, pamanāms. Jā, tā krāsa sākumā man likās, ka nav baigi foršā. Bet beigās ir baigi foršā. Man patīk. Sagribējās Ziemassvētku. Atkal? Siltu kakao. Jā, man fāters pieslēdz ceļu. Jā. Netālu no laukiem. Ideāli. Jau virsā. Kundze filmēja? Nepat? Tur drons stāv. Vienkārši pacels gaisā. Stāv gaisā? Jā. Bet kā ir ikdienā ar šo auto? Forši? Jā. Bet labi, viņš jau ļoti komfortabls miksts. Tāds patīkams braucamais. Viņi var saslēgt arī ļoti nekomfortabli. Tu esi trasē ar viņu bijis? Jā. Tā kārtīgi, jā. Ko tu manā brauc, vai ne? Treniņus vai pat... Es pēc kaut kādas ziemas pat kausus uzbraucis ar viņu un kaut kāds gonkas un arī treniņus biķerniekos trakdājis uzbraucis. Tas labi, kad izmanto mašīnu pilnvērtīgi, nevis tikai... Cik labi tu pārzini Porsche visus 911 paudzes? Zini visus modeļus nosaukt? Nē. Ļoti labi. Uzspēlē šī paudze ir 992. Ok, tad mums ir labi uzspēlējumi. Vienu spēli folderītī mēs uztaisījām. Ja, katram, tad, lai tu saprastu, mēs katram gatavojam. Katram viesim ir kaut kāda spēle, ko mēs sagatavojam arī individuāli. Jā, individuāli. Tev šai gadījumā mēs uzspēlēsim ne tieši par Porsche, bet es sagatavoju tādu lietu kā lukturu spēli. Pavisam vienkārši. Mums ir jāuzmina... Kas par kādam auto pieder lukturis, tur būs vairāk lukturi, un pavisam vienkārši tev tagad jāpaskatās šo bildi un jāpasaka, kā tev šķiet, kuram Ford Mondeo kāda gēliņa. Ford Mondeo, tu saki? Tā, uzslēdzam nākamo bildi. Invicta S1. Šito nemaz nezinu. Bet īstenībā oriģināli. Oriģināli paslēdz nākamo, patiesībā tas ir pasātiņš. Bet nevis šāds vai tāds, tas ir B5,5 pasātiņš. B5,5. Jā, tas ir 5. facelifts. Atpakaļ paslēdz Emīlu, bet starp citu es... Viņš ir šķērsām uzlikt. Jā, iedomājies, viņi izdomāja no pasāta, es īsti nezinu par to mašīnu, bet viņi izdomāja, ka izdevīgi būs paņemt pasāta lukturu ierotēt pa 90 grādiem. Bet labi, ejam tālāk. Šitas bija garām pirmais. Bet Mondeo labs minējums īstenībā. Šities. Inčīgs lukturīts varētu zināt, varētu nezināt. Kaut kādu mājienu varbūt var iedot. Jā? Ļoti labi populāra automašīna. Tev arī droši vien tuvu sirdī. Tas nav Porsche. Bembis? Jā. I8? Jā, man liekas, ka tas ir I8 slēdzam. Ir ļoti labi. Viens ar mājienu bija tālāk. Ejam, skatāmies tālāk. Te es varu iedot mājienu. Šito man liekas, ka zinu, bet es nevaru atcerēties. Es varu iedot... Jā, Japāns. Ļoti klasisks. GT80, kas tur bija? 86, jā. Bet citi burti. Jā, bet patiesībā ne, Lotus Esprit. Bet kur ir joks, paslēdz nākamā bildi? Tā tiešām ir Corolla, jā. Viņi izmanto tieši tos pašus lukturus arī Lotus Esprit. Ejam tālāk. Šis. Tas pats, kas iepriekš, ne?
Ļoti līdzīgs, mānīgs, paslēdzam tālāk, pastamies. Aston Martin DB7 un vēl viena bildi. Maza 323. Tas ir, es tev nopietni saku, tas ir tieši tas pats lukturs. Tieši tas pats lukturs. Ejam tālāk. Nu, šo tev ir jāsaka. 46. Jā, tieši tā. Iris būs Eurorider D43 valdiņa. Tas nav Photoshops. Tas ir tiešām tāds būs. Un slēdzam nākamo, un puspunktu tev var iedot. Tas tiešām klasiskais 46. Man vajadzētu autobusu nosaukt? Jā, Iris Eurorider. Divi variantos. Ejam tālāk. Nākamais. Nu, un šis. Šitais būs 911. Jā, bet. 997. 96. Un tad, jā, nu tas bija, man liekas, ka vairāk arī nebija. Bet par paudzēm šo tu zināji, ka 996 gandrīz. 996 tas nesmukākais. Jā, bet tev tā arī liekas? Jā. Jā? Faceliftā viņš jau liko cik. Ierakst Google Emīlu Porsche 996. Vai var ierakstīt visus 911 Sākumā ierakst 996, jo par šo ir nenormāls batālijas internetā. Un, zin kā, tāpat kā ar E65 7. sēriju BMW, atceries, arī šodien viņi daudz liekas nenormāli neglīti. Alvim vēl bija smukāks variants faceliftā. Jā, man bija tāds... Pirmais, jā? Un to vecīt arī nenormāli visi nobrēca. Tā, man liekas, forši. Uzliec kādu bildi. Nu, tieši tā, bet... Jā, bet viņiem sāka kāpt 996 arī tā kā vērtība. Un tāpēc, kad... Bet tas stils mašīnu džeki. Šis ir Porsche mašīnu džeki, kas nav baigi daudz piķu nopelnījuši. Jā, var atļauties. Jā. Un tad šis arī kāpja vērtībā. Tāpēc, ka pārējie vienkārši ir visi vecie nenormāli dārgi. Un jaunie vēl ir dārgi. Bet tas heits viss bija priekšējiem lukturiem pa lielam. Jā, ir pat viņam retrofit kaut kāda kiti. Ar apaļiem, jā. Un tad viņš izstāsta forši. Boksters. Bet īstenībā visas tās paudzes ir grūti atcerēties. Es vienu laiku biju. Mēs ar Agri vienmēr nemākam. Es tur jau mēģinu bišķiņ saprast tur tās līnijas. Ierakstīja Emīlu Porsche 911 Generations. Tur vajadzētu uzskaitīt. Es pat nezinu, cik viņas ir. Bet tur ir jābūt baigam fanātam. Nu, tur visādi ārčuki, tā teikt. Es nebūšu no... Jā. Tā kā... Man vienkārši sagadījās. Tieši pēc luktiem. Tev iepriekš bija Cayenne, pareizi? Jā. Tā jau var tāda fēna auto. Jā. Es plēmu atšķirtos pēc aizmugurējiem lukturiem. Tas, kā es mēdzu atpazīt šīs paudzes. Forši. Super. Jā. Novēlu visiem visus modeļus. Ir cilvēki, kas zina visus modeļus. Ideāli. Tā kā jā. Jā, vēl viena lieta, ko mēs sākumā pieminējām, arī droši vien šodien tev aktuālākais, varbūt arī kā tevi daudz zina, nevis kā snoveri, bet saist tevi ar tādu lietu kā tepat grupa. Uzņēmējs. Uzņēmējs, Voldemārs Siliņš. Rekur pēdējais raksts. Jauna projekta attīstībai tepat grupa piesaistīja 9 miljonus eiro. Vietējā kapitāla nekustamā īpašuma attīstītājs tepat grupa. Tas esi tu, vai ne? Es esmu viens no. Okay. Cik ir tādi viens no cilvēki? Viens tu vai divi, trīs? 2 pamatsastāvā, un tad bariņš nepamatsastāvā. Pastāsti, kas tas ir tepat grupa, taviem vārdiem? Nekustamo īpašumu attīstītājs, kas būvē smukas mājas. Energoefektīvs, kas ir visur, tiek pieminēts. Jums visas mājas, gribētu teikt, visas mašīnas. Visas mājas ir energoefektīvas A+ klases. Jā. Nu, tas principā ir mūsdienu standarts. Jā, tieši tā. Jā, tas ir mūsdienu standarts. Mēs vairāk spēlējam uz to, kad viņas tiešām ir glītas, tās mājas. Viņas ir, es piekrītu. Un man negribās vienkārši būvēt kvadrātmetrus, ražot un pelnīt, tur nosacīt naudu tikai tāpēc, lai viņi būtu. Bet, tas ir tāds Bonavas gājiens. Ne? Jā. Katram ir sava vieta tajā biznesā, un mēs par cik neesam tur milzīgi Somijas, Zviedrijas kompānija ar daudziem 10 miljonu kapitālu un visu pārējo, tad mēs varam uzbūvēt. Nu, tagad man būvniecībā ir 100 bišķiņ pāri dzīvokļi, kas ir jau gana daudz priekš mums. Un, man ir jādomā, kā viņus pārdot forši. Un tad mēs esam gana, teiksim, tāda efektīva kompānija tādā ziņā, kad mums nav pārlieku daudz cilvēku.
Un līdz ar to mēs varam atļauties vairāk tērēt mājām. Būvēt viņus smukākus. Kas ir nekustamo īpašumu attīstība? Jā, tas, ko gribēju to jautāt, droši var stāstīt, teiksim, tādā ļoti vienkāršā, parastā valodā, lai saprot visi. Attīstītājs ir tas, kurš ierauga pļavu. Jā. Un piķi? Nu, viņam jābūt kaut kādam piķim. Jā. Loģiski. Bet nevienmēr viņam ir jābūt piķim. Jā. Tev vienkārši ir, tu ieraugi pļavu un tu parūpējies lai tur pēc gada vai 2 vai 3 būtu daudz dzīvokļu vai māja vai fabrika vai rindu mājas, kas tur vienkārši panāca to, lai tur uzbūvējās. Un tad jau tu vari darīt, tu vari pats projektēt, tu vari neprojektēt. Ir attīstītāji, kas paši būvē, tā kā mēs, ir kas nebūvē paši. Ir kas ir, viņam viens čalis attīstītājs, un tad viņš piesaista daudz investorus, un tad visi viņam sametās, viņš tur mazu procentīgi nopelna, bet viņš arī attīst. Nu, tā kā tās iespējas tur ir dažādi. Tu minēji, ka jūs attīstīties kam pašiem savus būvnieki. Sanāk, jums ir būvkompānija. Jā, tepat grupā ir arī viena būvkompānija. Kas reāli ceļ visus šos te augšā, jā? Šobrīd jums ir Raunas rezidences, ir 4. māja, jā? Būvniecībā tieši? Jā. Tad ir Meža parks, Mūza un Āgenskalns, kas ir procesā. Tur vaļā Emīla fonā, tepat grupa iesat Google. Āgenskalns? Nav Āgenskalnā? Nu, ir viens Āgenskalns procesā. Viņam bija tāds, kā tu zini? Es nezinu. Labi. Kāds mūsu dienas biznesā bija rakstīts? Nē. Taču nē? Instagramā mums tikko saskaņoja. Tu uz mani neskaties projektu. Bet stop. Patinam bildi. Tas tā vēl paliek. Jā, patinam bildi, piegriezīsim. Šitā laikam griezīs. Patinam bildi, bišķiņ apakaļ Voldiņa. Es gribēju teikt, ka tu tikko teici, ka tevi zin kā snowboarderi, un tu esi, tā teikt, šoubiznesā bijis vārījis gāzes podus. Kā tu nonāci līdz tādam attīstītājam kā tepat grupa? Tas būtu pareizais. Pārdevām degvielu. Jā. Sadalījāmies ar džekiem. Katrs savu pusēs gājām. Bet nevis sastrīdējāmies, bet vienkārši katram bija savas idejas kaut kāds. Un es kaut kādā tādā brīdī skatījos nozares, kuras varētu strādāt, vai ko es varētu darīt, kur var Latvijā nopelnīt kaut normālu naudu. Tu biji kaut ko būvējis? Nē. Vispār. Bet man tagad, kas man partneris ir, viņš kaut ko jau bija būvējis. Tā kā mēs tagad. Bet viņš bija turpat jau pašā sākumā, ja? Tā kā tev aptuveni bija. Jā, es viņam pateicu, ka davai darām. Viņš saka, man ir objekts. Kuru varētu taisīt. Kas bija pirmais? Mums kopīgais bija Biķernieka iela 24. Man liekas, ka uz leju patinot, tur pat var redzēt to māju. Visi projekti augšā. Un uz sāniņu vēl aizēja. Tur ir sāniņu. Jā, aizēja uz pašu sāniņu. Un tagad vēlreiz leju. Un tur rekur ir pirmais. Uzspiežam Biķernieka 24. Nu jā, un man salikās tā, kad es atradu, nevis es atradu, bet man fāters iepazīstināja ar vienu džeku, vīrieti. Kungu, jā, kur mēs ar fāteru mums bija mežu bizness, un mēs no viņa bijām tur sakārtojuši finanses, un es kaut kā saliku to domu kopā, ka reku man ir čalis ar projektu, un reku man ir čalis ar naudu, un reku es, un davai čik. Tā ir jaunumā vai renovēta? Tā ir blakus ir rūpnīca, un tāds rūpnīcas strādnieku māja. Tā principā tu izdomāji, ka reku ir māja, kuru ir izdevīgi iegādāt un renovēt, un tad ar to viss sākās, ja? Okay. Nākamais solis īstenībā bija tāds izšķirošāks, kas ir Āgenskalna Priedes māja, kur bija tāds dealbreakers, vai nu būs, vai nu nebūs. Šis tas, par ko es runāju, Āgenskalna Priedes. Tas ir ļoti vecs. Nu jā. Mēs tik veci informējam. Nē, man ir jauns vēl. Tu pats sev izspoiloji vēl. Nē, mēs jau neko tas jau arī nav liels noslēpums. Viņš Instagramā tur ir viens. Nav, jā, bet mums pagājušais lika izgriezt. Nē, nevajag griezt. Lūk, un šis bija tā kā dealbreakers, vai būs sekos tam pirmajam projektam nākamais. Un baigas maks pārdevējs bija baigas maks. Ko nozīmē pārdevējs? Tas, ka man bija tas īpašums, kur mēs šo uzbūvējām. Tur bija plika zeme, vai tur bija kaut kāda māja virsū, tāda neliela, un baigi, kas man grūti gāja. Un tad
globāli par tādu lielāku naudu. Mēs viņu nopirkām, viņš pie notāra pat 3 reizes izgāja ārā, jo mēs ar kolēģi bijām ārzemēs, un to darījumu mums palīdzēja noformēt mākleri ar pilnvarām, un tur bija baigi grūti. Es atceros, kā mēs no rīta tur nervozējām, vai tas darījums vispār notiks, un viņš notika. Nu, un tad jau pēc šī jau tā bumba sāk vēlties. Kur viņi ir aizvēlusies tagad? Cik tie projekti ir īstenoti? Kaut kādi 11, 16, 17, man liekas, ka kopā mājas ir uzbūvētas jau tagad. Un es dzīvokļus neesmu skaitījis, bet pagājušajā etapā bija 76, tagad ir 200, 102 laikam, vai 104. Nu, nākamajā es tā kā gribētu līdz kaut kādiem 150, 200 dzīvokļiem. Bet sākās tas viss ar teiku, vai ne? Tas tavs rajons ar, vai ne? Jā. Dzīmes un audzes, vai ne? Nu, dzīmes nē, bet audzes, jā. Labs. Bet vietas arī, teiksim, es laikam teikšu, jūs izvēlaties, nespiežaties iekšā. Varu tu tagad, varu tu pāriet. Nē, uzņēmumā mēs. Es sapratu, tur jau tas joks. Ai, ne, es ļauju. Labs, īdi vai Sadik. Grač, jā, jūs izvēlaties nespiesties iekšā, tur bloķenēs un tā tālāk. Tās visas vietas tādas ļoti kulturāls un rajoni arī nav kaut kādi. Nu, kā es teicu, man nav jēgas sacensties ar Zviedru un Somu milžiem. Jā. Viņam pamatkapitāls neatceros tagad, kuram no viņiem ir 48 miljoni. Jits Bonova, jā? Man vēl nav pat tāds apgrozījums sasniegts. Un es nespēlēju uz to kvantitāti. Viņiem peļņas procents ir es gribētu teikt, ka ievērojami mazāks nekā mums, bet viņš tās mājas štancē. Bonova ceļ baigi augšā. Viņi tur visur spiežās iekšā, tur skaties. Bet tas ir pilnīgi cits. Bet es saprotu, ka viņa tā ideja ir tāda dabūt cilvēkus ārā no vecajām. Palēto? Jā, vecajām mājām. Maz būrīt. Maz būrīts, bet tev ir jauns projekts. Jā. Nu, būrīši tāpatās viņi ir salīdzinoši maziņi. Pieņemsim, Covid laika, pēc Covid un Ukrainas kara sākumā, principā vidējiem dzīvoklim, ko mēs tirgojam, tāpatās 10 kvadrātmetri ir nokrituši nost. Tāpēc, kad vienkārši cenas ir kapitāli izaugušas un varētu pat teikt, ka dažos segmentos pat dubultojušās. Un tā summa, ko cilvēki var atļauties, ir, ja tev vajag 3 istabnieku, tad tev vajag 3 istabnieku. Un tad tu skaties, vai es varu nopirkt plašu 3 istabnieku vai maziņu 3 istabnieku. Un tad mazie uzvar, tāpēc, ka viņš ir lētāks. Es kaut kā pastījos 4 stabu dzīvokļiem tirgu. Nu, tīri tā. 300 tur un uz augšu, un tev ir tāds, Jā, mums tagad Mešparkā, man liekas, ka visi 4 stabnieki ir izpirkti. Tu pats dzīvo dzīvoklī? Vai dalītā mājā, diviņu mājā vai savā mājā? Savā? Forši. Savā. Forši. Pats cēl savu? Jā. Pats cēl? Nu, nē, man tā māja jau, es viņu tā kā pilnībā uzbūvēju no jauna, varētu teikt tā. Tagad pēdējo pirms 3 gadiem. Iepriekš tu minēji, kā tev tur gāja visādas lietas. Kas tu esi pēc izglītības? Prikols. Vidusskolnieks. Vidusskolnieks? Es esmu augstskolā mācījies, bet 2 nedēļas. Ko tu mācījies? 2 nedēļas. Pa inženieri. Sapratu, nē. Nu, man nē. Cik universitāte? RTU? Nē, LLU. Jelgavā. Jelgavā, jā. Un es sapratu, ka nē, ka es nevaru tagad te sēdēt un vienkārši tērēt savu laiku. Un tas nav viegli. Es atceros, ka man tādā laikā jau arī bija datori, viss notika kompiem, un man atnesa zīmolu lapu un tagad zīmē. Aiziet cauri zelžainiem padomu laiku pamatiem. Man liekas, what the fuck, tas man nav vajadzīgs. Kā skolā tu mācies visu kaut ko, tāpēc, kad ir jāmācās, pieņems matemātiku, tur loģisko domāšanu, attīst vispārējais. Tā, kad tu mācies profesiju, tev ir jāmācās profesija, nevis, tā man vismaz likās. Skaidrs, ka tam visticamāk kaut kāda jēga ir. Jēga bija tam papīram beigās, jo es izgāju tam cauri, kas bija tev. Un bija ļoti grūti pārlaust. Ļoti daudz čaļa aizgāja, tā kā tu, kad, ko es darīšu. Bet tā, kad tu pārlaust tos pirmos pāris gadus, tad jau tu kaut ko bišķi iemācies, bet kur bija tas prikols, tā teikt, beigās pabeidz bakalauru RTU. Un arī tur tev māca par 2002. Gada Volvo smago mašīnu atgāzēm vispār jau pēc 20 gadiem. Bet, kas sāpīgākais, ka tu aiziet uz pašu maģistrā studēt, tas pats pasniedzējs ienāk to pašu lekciju atver vaļā un sāk no jauna visu mācīt. Diezgan bēdīgi atsēdēt to laiku,
cik tas viss salasās pa tiem gadiem. Jā, zinām, ir tā man teorija arī, ko es domāju, kad man bērni mācīsies jau kaut kur tālāk. Augstskola ir vajadzīga, ja tu nezini, ko darīt savādāk. Nu, ja tu izvēlies starp augstskolu vai gulēt divānā un skatīties raidījumus kaut kāds debīls. Vai kā krāsa žūst. Jā, Latvijas šovs un vienkārši cepināt savus smadzenes ārā, tad mācies vismaz universitātē. Bet ja tu kaut ko dari, tad varbūt arī var nemācīties universitātē, lai gan es tagad atskatoties, visticamāk, ja es būtu mācījies kaut kādā labā universitātē, kaut kādu uzņēmē darbību, vispārējais noteikti būtu ticis daudz tālāk, kā es šobrīd esmu. Nu, tu vari arī tagad mācīties. Baigi daudz laika vajag. Jā, laiks jau ir relatīvi. Jā, skaties, bet es labāk šobrīd rūpējos par savu fizisko veselību un trenējos labāk, treju sportu katru dienu vai katru otro dienu un tādas lietas. Zin kā, visu pasaules naudu nenopelnīs un ne jau dienas beigās naudā tā laime ir naudas daudzumā. Ja tev ir jau kaut kādā mērā komfortabli un pietiekoši, tad nav tā, ka jāvelta visa dzīve, lai tev būtu bišķiņ vēl komfortablāk. Nu, tad izvērtē prioritātes. Protams, mācīties. Es mācos, tagad arī es nevis iestājies, bet nopircis tā kā pieeju sev. Diplomu. Es arī domāju. Ir tāds Jordans Petersons, varbūt esat dzirdējuši. Man liekas, jā, viņam ir Jordan Peterson akadēmija, kur tur no krūtām augstskolām pasniedzēji tev dod pasniedz lekcijas par tēmām. Tu vari izvēlēties izādas tēmas, un tās gan es... Tu dabūji arī kaut kādu papīru beigās ar to visu? Nē. Domāju, ka zināšanas dabūjāt. Jā, tur filozofija, biznesa, ekonomika, reliģijas un tādas lietas. Es esmu kaut kādas jau 5, 6 lekcijas jau tā kā kursus izgājis. Ir ritīgiņšīgi. Sākumā grūti. Angliski, kamēr bišķiņ paiet laiks, kamēr tu... Kā ieteiksim, šī vecumā ar 2 bērniem, biznesu, ikdienas dzīvi, es tagad mācīšos. Es treniņā uz austiņā. Okay, es domāju, tas mājās apsēžamais gabals, ka tu... Tas nav iespējams. Tā šī brīdī tas nav pat tas rats ir iegriezies tik ļoti, ka tu vairs nevari tā apstāties, vienkārši paņemt pauzīti no dzīves. Nē, var, bet cilvēku pūks bēdīt. Bet, nav tik traki. Vienkārši es atradu, ko es varu klausīties treniņā. Es varu klausīties mūziku uz austiņām, bet es varu klausīties lekcijas. Skaidrs, ka skatoties bildi, tā kā pilnībā koncentrējos, tam es varu visticamāk labāk iemācīties. Bet es arī esmu piefiksējis, ka ir tādas tēmas, kas man tā kā ir tuvas un kas man interesē, un viņas es ļoti labi dzirdu, un man viņas iet galvā iekšā, un kaut kādas lietas, kas man neinteresē, un tā viņas tur kaut kur aiziet. Man bija tā, ka tu aizsēdies treniņā, uz trenažieru, teiksim, tā te vienkārši tev kāds, cik tev vēl piegāja, un tu tāds pagaidi. Ir. Tā, kad prasa, nē, bet tā, kad es bišķi ilgāk, tā baigi labā doma, jānoklausās līdz galam, tā gan ir bijis, jā. Kādi ir tavi mērķi ar tepat grupu? Kaut kādi nostādīti ir mērķi, vai viss iet savu gaitu? Visi iet savu gaitu, bet iekarot pasauli. Tas tā baigi grūti šajos laikos iekarot pasauli. Jā, var pārprast cilvēku. Tieši tagad notiek, jā. Tieši tagad viens arī apņēmās. Oranžiem atēm. Bet tā vispār? Latvijā strādājam. Turpināt attīstīties, ne pārlieku traki, bet tā kā neaiziet to slimīgi, to attīstības ceļu, bet gana mierīgi. Kvalitāti nevajag ar kvantitāti. Jā, jo Latvijā tā pirktspēja ir tik liela, cik viņa ir. Un mēs arī varētu droši vien uzbūvēt 1000 dzīvokļus, bet kurus viņus likšu pēc tam? Ir doma bijusi rauties uz Baltijas valstīm? Tirgiem, Baltiju nē. Bet mēs šo to skatāmies, jā. Mēs skatāmies Zviedrijas atrās. Arī. Nē. Gan arī uzmanēja, kā Āgans kalns. Emīli, iedod, mums tev tieši dāvana. Tev vakar bija dzimšanas diena. Tu pastāstīji par vairākiem topikiem tieši par tepat grupu. Stāstīji rekur ideāli šido te. Mums ir visiem viesiem, mēs vienmēr sagatavojam individuālu dāvanu. Es nevaru saprast, ko tev dāvinu. Un tu saki, tepat grupa. Es atradu tev profilu un apstījos tev profilu bildi. Man liekas, ka
Tu beidzot mums pastāstīji, kas tad ir tā grupa tepat. Un es ieraudzīju to bildi. Šajā Facebookā, un tu pēc pitbulla riktīgi izties. Un tagad jums ir koncerts šovs ar tad reku grupa tepat. Aicina Šiomi arēnā rekur kopā ar pitbullu. Lūdzu, daudz laimes tev. Kur es dabūju to bildi? Es pitbullam uzprasīju. Viņam esot, bet... Tas nav ejai. Kas tas ir? Tas ir pitbulls, un tu? Mr. Worldwide. Un tas koncerts viņai? Es nezinu. Viņš ir tavā grupā. Grupa tepat ir Valdemārs un Pitbulls. Es ar citu, ir kaut kāda latviešu mākslinieka, kas tādu grupu uztaisīja. Tepat? Jā, ir tāda grupa, muzikanti, kas spēlē. Katrā ceļ nost klientus. Nē, pagaidām, kad ierakstā. Mums ir augstāk. Mēs esam augstāk. Tepat noliks. Tepat noliec, jā. Tepat grupa. Jā, 5, jā, viņi tur parādās. Mēs tepat varam starp mums nolikt. Daudz laimes dzimšanas dienā vispār, jā. Kāds bija sajūtas vakardien atzīmēja? Vakar, ne, bet šodien svētdien. Es jau kādu šampīti izdarām, bet jā, mierīgi, jā. Nav vairs tie trakie tusiņi. Būs. Man patīk tā negaida būs. Ar pitbullu. Vajadzētu tev bišķiņ pasvinēt. Es parasti nesvinu, es neesmu baigti savu svētku svinēt, tāds fans svinēšanas, bet šoreiz tā kā izdomāju, ka jāuztais balīti. Ideāli. Papildus dzimšanas dienas dāvanai mums ir ar visiem viesiem tradīcija, un rekur tu jau skatījuši tās bildes. Tie procenti patiesībā tūlīt sapratīs, ko nozīmē. Emīls tūlīt mums pasniegs visus instrumentus. Mēs pārbaudām visus viesus viņu precizitātē. Es pats esmu tāds tehnisks cilvēks, tāpēc man gribās pastīties arī, kāda ir pārējie. Šie procenti nozīmē starpību. Mums ir svari, mums ir banāns. Un ir tāda inženierim tā kā vajadzētu zināt. Tu esi iesācis 2 nedēļas, tu biji Tehniskajā universitātē. Tā, mēs nosaucam. Banāns pusēm jāpārgriež, jā. Un viņš ir jāpārgriež pēc iespējas precīzāk. Un tie procenti, ko tu redzi, 0,8. Tur Spailim Matīsam bija 1 grama atšķirība, kas bija ļoti, ļoti aizskaroši. Mums jau tā bija pirmā epizode. Jā, pirmā reize, kad kāds griez. Tas ir krūti. Jā, bet pilnīgi visas iespējas. Tu vari griezt viņu kā vien tu gribi. Jāmizo? Nav jāmizo. Nē, mauc vienkārši pārējā nazi, kurien tu gribi. Es tev iedošu reku banāns, reku nazis. Filmēs? Uzliekam, jā. Tagad tā apstamies. Uzfilmē tu, horizontāli palaid. Tā, rekur šitā, lai tu redzi. Svariņi, tāra. Pastamies, cik viņš mums pats svers 132, nu tavā gadījumā 66 grami vajadzētu būt vienam. To es esmu krīzes jau. Tu jau trenējies? 6 gramus. 6. Nu, pasties pats, kur kā tev vērtāk un kā būs labāk. Otrais cilvēks jau iepriekš tieši to pašu darīja. Tieši tā, un tiem abiem diviem virs 40. 40 plus. Nu, lūk, aptuvenā meita, ka tā teikt ir atrast, jā. Un tad ir jāizdara grieziens, mēs nosvērsim abas pusītes atsevišķi. Aiziet. Tā, mums kā aiziet. Cik jābūt 6? Nu, aptuveni, jā, pārsvērsim abas divas. 6, 7! Pagaid! Un otrs? 6, 6! Ir tā, mēs sarēķināsim tūlīt tās 1 pret 67. To viņi sarēķināsim, cik tas mums sanāk procentos. Cik bija 66 un 67? Jā, 66 dalīts 67. Pierakstīšu uzreiz šeit augšā. 6 pret 67 ir. Šajā te? Tā 98,5% varētu būt tik daudz. Tāpēc, ka tas bija 125, tur bija mazāks svars. Arī fakts, jā, bet tur bija mazāks svars. Tā, to viņā sarēķināsim. Kopā mums bija tā, 6, 6, 6, 7. To viņā sarēķināsim, cik mums bija. Jā, tā višķiņa. Jā, jo tur bija krietni mazāks. 133 bija, 132, jā? Jā, tur man liekas jārēķina no kopējās. 1 pret 132, jā. 1 pret 132 reiz 100%, 0,75. Mums ir uzvarētājs! Tas ir līderis. Jā, jo Matīsam bija lielāks banāns. Un ja tu uz mazāku, viņam bija 125. To mēs pārbaudīsim aizklausēs, bet 0,75%. Mēs varbūt arī uz augšu nopaļojām, bet sezonas beigās mēs noteikti kaut kā izdomāsim, kā to labāku apbalvot. Šitie paliek tev, tu varēsi viņus uzgraust, kā vien tu gribi tur. Jā.
Ko mēs vēl gribējām teikt? Labi, Noteikti, starp citu, Valdiņa novēlējums vajadzīgs būtu no tavas puses. Neatkarīgi vai atkarīgi no tā, ko mēs te izrunājām, muļķības vai ne muļķības, šovbiznesa, tusiņi, degvielas, drifts, autosports, snowboards. Viss īstenībā, es teiktu, kolorītākais no viesiem, ko viņš ir sadarījis. Jā. Bet tavs novēlējums varbūt tiem, kas klausās un skatās globāli, vispārīgi. Šodien, rītdien. Tā kā pa dzīvi? Vienalga. Vēlams pat dzīvi, dzīvojam nost. Dzīvojam nost. Dzīvojam nost, lai nav tā, ka tu pēc tam skaties, atskaties apakaļ un domā, bāc, es varēju izdarīt šito, un es varēju izdarīt šito, un neizdarīju, un meklēju attaisnojumus, kāpēc to nedarīt. Tā kā dzīvojam to dzīvi, lai nav pēc tam jānožēlo kaut kādas lietas, nebaidamies viņu dzīvot. Un kaut ko es vēl gribēju pateikt, bet es tagad aizmirsu. Tu vēlāk atrakst, mēs kaut ko ieliksim. Bet tu vari arī padomāt droši. Dzīvo tā, lai nav žēl, kāds ir kombaļīnis. Nē, tā nē, lai nav žēl, bet lai attiecīgi nebaidies darīt. Vienkārši nebaidies darīt. Dzīvo nost. Dzīvo nost. Vot tas, ko es gribēju pateikt, apzināties, kur tu esi. Jā. Jo vajag daudz cilvēkiem, ko es arī piefiksējis, kad cilvēki reti, kad apzinās sev dzīvi, ko viņi dara. Iedomājieties, viņi pēc tam pēc 5 gadiem varbūt domā, bāc, es taču varēju tur darīt tā, vai es taču varēju darīt šitā. Ja tu tā domā, tev ir svarīgi dzīvot tā, lai pēc 5 gadiem vai 10 gadiem atskatoties, tu zini, ka tu tajā laikā darīji labāko, ko tu varēji izdarīt. Un tad tev nav nosacīti par ko pārdzīvot, tāpēc, ka tu zini, ka tu izdarīji labāko. Es teiktu, ka tas nav viegli, bet tas notiek dabīgi. Jebkuram, ja tu neesi loks, es atvainojos par izteicienu, tad viss būs pareizi beigās, atskatoties apakaļ. Bet ir jāpiedomā, lai nebūtu loks. Citreiz ir sevi diezgan jāpapušo, lai neizvēlētos vieglāko ceļu dzīvē. Ir jāpapušo un nav jābaidās palaist skaļi savus plānus, domas. Kas latviešiem ir, man liekas, diezgan raksturīgi kautrēties, kā es tur tagad tā stāstīšu, vai kā es tur tagad domāšu. Redz, es parunāju ar vienu, otru, trešo cilvēku, un man tas drifts tagad salikās no 0 līdz es braucu. Viss vienkārši salikās pareizi apstākļi, tu vienkārši palaidi domas. Un man ir bijuši vēl šādi tādi projekti, šādi tādi mērķi, ko es gribēju, es palaižu viņus skaļi, un bieži vien... Un tad nav atpakaļceļi, vai ne? Ne no tā viedokļa. Nav jākautrējās īstenībā no tā, ka tu varbūt esi pateicis kaut kādas savas lietas, un tagad tev ir bāc, man nesanāca. Bet es mēģināju. Un no tā nav jākautrējās, ka tev nesanāk. Vairāk ir tas, ka es pieņemsim tev pastāstītu, bet man rekur čoms arī tieši tādu pašu domā, rekur ņemat sazvanīties. Un tā tas veidojās. Citādi, kamēr tu pats sev galvā tur vāries, jā, es gribētu visu pats. Tur tas viss arī paliek. Visu varēšu. Tur arī tā katliņā paliec. Man liekas, to labi arī parāda Valdiņa darbi un sadarītais. Milzīgs prieks. Jā, un vēl pēdējā lietiņa ir, mums tev savā kamerā ir jāpasaka savs vārds, uzvārds, un šī ir Ņirktuve. Jā, mani sauc Valdemārs Siliņš, šī ir Ņirktuve. Miķītī. Mani sauc Valdemārs Siliņš, un šī ir Ņirktuve. Yes. Paldies. Visas veiksmes tev, lai liela sezona driftā, lai liela sezona būvniecībā, ģimenē, mājās, ārā no mājām, visur. Paldies. Jums veiksmīgu podkāstu attīstību. Super. Paldies. Paldies. Čau. Katram sava virtuve. Visiem viena Ņirktuve.